Mūsu draudze uzvara atrodas Jēkabpilī, Brīvības ielā 222. Tajā notiek Bībeles skaidrošanas vakari otrdienās pulksten 18. Un dievkalpojumi notiek svētdienās 11. No rīta. Mīļi, gaidām jūs mūsu draudzē. Nāc un baudi Dieva klātbūtni, sadraudzību un slavēšanu. Esi ar mums kopā visās lūkšanās, kā arī saņem savas lūkšanu atbildes. Skatīs dievkalpojumus tiešraidē YouTube kanālā Uzvara vai Facebook profilā Andris Open Games. Draudzē bērniem ir pieejama mazuļu un bērnu rotaļistaba, no kuras var vērot dievkalpojumu. Ir svētdienas skola bērniem vecumā no 5 gadiem un notiek arī pusaudžu jauniešu sadraudzības pēcpusdienas. Draudzē ir savas mājas grupas, kurās ir sadraudzības galds, slavēšana, diskusijas, liecības un Dieva vārdu kopīga lasīšana un pārunāšana. Grupas atrodas dažādās pilsētās. Ja vēlies apmeklēt, tad piesakies, lai noskaidrotu sev tuvāko vietu, kur ierasties. Pateicamies par visiem jūsu ziedojumiem draudzes nama celtniecībai. Lūdzam, lai turpiniet mūs atbalstīt arī lūkšanās, lai šo projektu varam kopīgi pabeigt. Aicinām pievienoties tiešraidē katru pirmdienas vakaru pulksten 19. Tiešraidē tiek pārunātas svarīgas un noderīgas tēmas. Katram ir iespēja uzdot jautājumus un rakstīt lūkšanu vajadzības, par kurām kopīgi tiek lūgts. Tiešraidē vari pievienoties YouTube kanālā Solis TV vai Facebook Andra Open Game profilā. Piesakies uz individuālu sarunu ar mācītāju. Sarunai par dažādām tēmām. Ja ir vajadzīgas lūkšanas vai dziedināšana, konsultācijas par laulībām, kristībām, iesvētībām vai citi kristīgi raksturo jautājumi, zvani uz telefonu 2232 7700. Paldies, ka esiet kopā ar mums! Jā, slava Dievam! Šodien kaut kā nedaudz nepierasti. Vai nu mēs esam aizkavējušies, jau tumšs paliek, vai par ārgu atbraucām. Ir savādi, laika ziņā, bet ne citādāk. Jā, ir patīkami, ka šodien ir tā diena, kad mēs varam tā kā būt dievkalpojumā pirmajā daļā un otrajā daļā arī sadraudzībā. Tā bieži nesakrīt, bet es esmu priecīgs, ka šodien ir tā, ka mēs varam pārslēgties. Un šodien iespējams mums dievkalpojums būs līdz naktī. Tādu būs tā oficiālā daļa un pēc tam būs arī, protams, mēs liecināsim par Dieva darbiem. Es domāju, ka mums katram ir par ko runāt. Mums reizēm tā liekas, ka kāds tur stāsta lielu liecību, bet man tā nav īstenībā, kad tu sāksi skatīties savā dzīvē, klausīties Dievu, tu jūtīsi, ka Dievs tavā dzīvē darbojas. Viņš pat ir ieinteresēts darboties. Tāpēc ļoti gribas dzirdēt arī daudz cilvēkus, kā viņam gads pagāja. Un lai Dievs mums palīdz arī nākamajā gadā. Jā, paldies Dievam arī, protams, ka es atceros arī, kā pēdējos gadus es draudzē svinu. Atceros, kā bija pasaulīgajā dzīvē. Paldies Dievam, ka esam draudzē. Tas ir labākais, kad var kopā kā draudzē nolikties ceļos un pateikties Dievam. Jā, iespējams, ka mums nenotika viss tās lietas, ko mēs lūdzām šajā gadā, tajā gadā, varbūt mēs kaut ko cerējām, bet ziniet pašu galvenais, ka lai mums ir tā, ka mums ticība nemazinās. Lai ticība nemazinās. Jo, kad Pēteris arī atteicās, noliedza Jēzu, Jēzus teica, pirms tam viņš teica, lai tev ticība nemazinās. Tas ir pats galvenais. Ja tu paliec augsts pret garīgajām lietām, tas jau bēdīgi ir. Jo mūsu garīgā dzīve arī ir kā pa kalniem. Kā ir dienas, kad labāki, ir gadi, kad labāki, ir kad sliktāki, bet galvenais, lai mums ir tā vienmēr dzirkstele, ka viss būs. Es ticu Dievam, Dievs palīdzēs,
Jo kur mums vēl iet, kā vien pie Jēzus, jo viņam pieder atslēgas no debesu valstības. Tāpēc neskumsti šodien. Iespējams, tu cerēji, ka šis gads būs labāk. A, iespējams, kāds teiks, ka ir tāds cilvēks, kurš visu izdarīja Dieva prātu. Nu, laikam mēs visu neizdarījām. Mēs centāmies. Es neizdarīju, bet zini, es ticu, ka, protams, mēs 100% nevaram nekad kā Jēzus to izdarīja, bet mēs varam tiekties tālāk. Tālāk un tālāk. Piepildīties katru gadu, un lai iet gadi, lai tu tā kā ir pa kāpnēm. Slītākais, ka tev uz leju, un tad tev vispār tevis nav. Tāpēc es gribu tevi uzmundrināt, kamēr tu tici Dievam, kamēr tu tici, ka viņš ir glābējs, ka viņš maina dzīvi, ka viņš var sakārtot kādas lietas, ka viņš var atbrīvot, tev ir pareizā ticība. Viss būs savā laikā. Galvenais, turpin iet tālāk. Turpin iet. Un galvenais, kas ir meklēt pašu Dievu. Jo bieži vien ir tā, ka mēs meklējam kādas lietas, ko Dievs dot. Jo mēs, kā miesīgi dzīvojam, mums ir patīkami saņemt daudz lietas. Un, protams, Dievs arī daudz dot. Bet es zinu, ka Dievs ļoti skatās, vai mēs priecājamies par pašu Jēzu. Ko viņš ir izdarījis. Jo mēs arī reizēm lūdzam Dievu, un nav jau vienmēr tā, ka mums Dievs visu iedod, ko mēs prasam. Nu, nav tā, varbūt kādam ir. Man tā nav. Bet es saprotu arvien vairāk un vairāk, ka man prieks jāsmeļās ne to, ko Dievs var iedot, a Dievs var visu iedot, bet pašā viņā, pašā kungā, ko viņš ir izdarījis, ko viņš ir darījis un ko viņš darīs. Ka viņš nav kaut ko izdarījis un teica, tiek ar paši galā, es savu darbu izdarīju, tagad jums ne, viņš cenšās palīdz mums. Tāpēc nebēdājies, viss būs savā laikā. Un gribas arī, lai mums tāds stāvoklis ir, ziniet, kad es agrāk lasīju rakstu vietu Jeremijā uz 9.13, Jeremijas grāmatu uz 9.13. Ļoti tāda rakstuvieta, un bieži viņu raksta arī uz kartiņām, un spēcīga rakstuvieta, ļoti patīkama. Kad jūs mani meklēsiet, jūs mani atradīsiet, ja jūs no visas sirds mani meklēsiet. Es kaut kā agrāk skatījos uz šo visu tā, vai esmu dievkalpojumā, ir kaut kāds tā kā apmierinājums, tā kā palūdz ilgāk ir, es meklēju ļoti. Bet kad iet laiks, iet gadi, un es saprotu īstenībā, tas ir tāds stāvoklis meklēšanas. Tā ir tāda pozīcija. Tas nav pat bieži vien, ka mēs no viena punkta aizbraucam uz otru punktu. Tas arī ir savu veidu meklēšana upuris. Bet tas ir tāds stāvoklis. Mans stāvoklis ikdienas. Vai es viņu meklēju no visas sirds? Jo bieži vien mēs darām daudz citas lietas. Mēs tā kā, jā, Dievam ticam, mēs viņu nenoliedzam. Bet mēs viņu tā kā, varbūt vēlāk mēs kaut ko... Bet, ja mēs, es vienmēr saprotu, tas ir tāds stāvoklis, un kā gribas, lai mēs kā draudze, mums ir tāds stāvoklis garīgais, lai mēs nedzīvojam tikai no dielkopojuma uz dielkopojumu, lai mums katru dienu ir tāds stāvoklis, ka, jā, es viņu meklēju, jā, es viņu gribu dzirdēt. Jā, tas nav tikai, ka mēs atbraucam, un mēs viņu tagad atradīsim, bet bieži vien tu vari atbraukt lielu gabalu, un tu ir tukšā esi. Un tas ir iekšējais stāvoklis. Un lai Dievs mums palīdza tiešām nākamajā gadā, lai mēs vēl vairāk domājam par to stāvokli. Dievam nevajag tikai, ka mēs izdaram daudz, bet kaut kā ārēji cilvēki to redz, mācītājs to redz, bet iekšā tev ir tūkšums tāds. Bet lai Dievs, ka mums ir stāvoklis tāds ikdienā. Jo galu galā visur, kur mēs skrienam, visur, ko mēs darām, mums ir jāsaprot. Ja mēs gribam, lai mums viss izdodas ikdienā, mums jāsaprot, mums vajadzīgs Dievs. Tas ir, ja mēs to sapratīsim, arī mēs meklēsim viņu vairāk. Man bieži vien dzīvē, kas man labi sanāk, vai man gribas kādas labas lietas darīt, es saprotu to, ka Dievs, tas ir pateicoties Dievam. Un lai Dievs dot, ka mums ir tas stāvoklis. Lai es zinu, ka Dievs arī pagodināsies mūsu dzīvē tālāk. Atvērsim vēl Lūkas 19.1. Lūkas evaņģēlijas 19.1. Tur aprakstīts par vienu cilvēku, kurš gribēja ļoti redzēt Jēzu. Un interesanti, ka tas cilvēks bija bagāts vīrs.
Un ir tāds tāda stereotips, vai kā to nosauc, ka bagātiem priekš kam vajadzīgs Dievs? Viņiem viss ir labi, viņiem ir nauda. Viņiem viss pietiekami, bet es zinu, ka Dievs ir vajadzīgs visiem cilvēkiem. Vai tu esi slābens, vai tu esi bagāts, vai tev... Es zinu, ka Dievs, jo tu sastapsies dzīvē ar tādu periodu, ka tev ne nauda risinās, ne apstākļi, pat ne brāļa māsas, tev vajadzēs Dieva pārdabiskais spēks. Un tad tu sapratīsi, man Dievs ir vajadzīgs. Un tur ir vīrs. No pirmā panta lasīsim. Nonāca Jerikā, Jēzus gāja pilsētē cauri. Un lūk, tur bija kāds cilvēks vārdā Caķejs. Tas bija pirmsmuitnieks, bagāts vīrs. Viņš gribēja Jēzu redzēt. Kad viņš esot, bet ne... Kad viņš esot, bet nevarēja ļaužu dēļ, jo viņš bija maza no auguma. Tad viņš aizskrējas priekšā kādu gabalu, uzkāpa vīdes kokā, lai Jēzu varētu redzēt, jo viņam tur bija jāiet garām. Redziet, cilvēks zināja, kaut kāda rīcība viņam bija. Viņš zināja, ka tur viņam, viņš nezināja simtprocentīgi, ka tur Jēzus ies garām, bet viņš spēra to ticības soli. Viņš no sirds gribēja viņu atrast. Un viņš pat kāpa kokā. Es varu iedomāt, ka viņš domāja, es esmu maziņš, man jāatrod kāds koks tieši blakus tam ceļam. Viņš pārdomāja, kā lai es Dievu atrodu, kā lai es viņu sastopu. Un lai mums arī ikdienā vienmēr ir tāds stāvoklis, varbūt vienmēr domāt, aizbraukšu uz dievkalpojumu, aizbraukšu uz lūkšanas vakaru. Jā, varbūt ir attālums, bet es meklēšu iespējas. Es zinu, ka Jēzus var tur pieskart, protams, arī Jēzus ir mājās. Bet mēs zinām, cik forši ir draudzē būt. Varbūt Jēzus tāds stāvoklis cilvēkam tur bija. Viņš pat kokā uzrāpās. Cilvēks tiešām meklē Jēzu. Un tālāk piektais. Bet Jēzus tajā vietā nācis, paskatījās uz augšu un uzrunēja viņu. Caķei, kāps teikšu zemē, jo man šodien jāgriež tavā namā. Es domāju, tie vislabāk. Es lasīju šo raksturu vietu un... Tu iedomājies, Jēzus mums to pasaka, man jābūt šodien tavā namā. Tas ir, kā lai saka, es varu iedomāties tā cilvēka stāvokli, kā viņš jutās, kad viņam Jēzus to pateica. Jo viņš cerēja tikai viņu ieraudzīt. Kas ir tas Jēzus? Bet redziet, cilvēks meklēja. Viņš gribēja paskatīties. Viņš varbūt baidījās. Varbūt mani nepiņems, man daudz naudas, es nepareizi viņu lietoju, mani grēki. Vismaz paskatīties, kas tas ir Jēzus. Bet Jēzus, paskatīties kādu soli spēr. Viņš parāda, kas ir Jēzus. Viņš mīlēja to cilvēku. Viņš saka, es gribu šodien būt tavā namā. Tas ir, lasīju vienkārši pat skudiņas krēja pa ķermeni, tā kā attēlojas, kā būtu man, kad Jēzus to pateiktu. Redziet, cilvēks meklēja. Viņš pat gaidīja kaut kādu savu scenāriju, ka Jēzus varbūt viņu parunāsies. Varbūt vienkārši kādu labu vārdu pateikt, bet Jēzus vienkārši parāda savu mīlestību. Es gribu šodien tavā namā. Es būšu šodien tavā namā. Tālāk rakstīts. Un tas teikšus nokāpa zemē un viņu uzņēma pie sevis ar prieku. To redzot, visi kurnē un sacīja. Pie grēkīcīga cilvēka viņš ir atmeties. Un tālāk, bet Caķejs piegāja pie Jēzus, sacīja, kungs, pusi no savas mantas gribu dot nabagiem, un ko es citiem esmu izpiedis, es četkārtīgi gribu atdot. Un es skatos, jā, ziniet, parasti saka, ka bagāti cilvēki ļoti skopi, viņi nedalās, parasti nabagi padalās, bet es laso šajā pantā, viņš tiešām bija pieņemts ar Jēzus mīlestību. Jo kāpēc viņš pirms tam to nevarēja izdarīt? Kāpēc? Tāpēc, ka viņš saskārās ar patiesību. Un patiesība sāka viņu vest. Un es domāju, kāpēc tā rakstīts, ka viņš to izdarīja atdot pusi un četkārti grib atdot. Četkārti. Varēja teikt, nu tu atdot dubultā. Bet es parādu, ka viņš bija bagāts. Lai cilvēku redz, ka viņš bija bagāts, viņš atdos vēl vairāk. Kāds varbūt vajag dubultā atdot, a viņš četkārti parādīs, ka viņš tiešām iesatikās ar Jēzu. Un kad tie Jēzu cilvēki satiekas tiešām, jo ir cirējis cilvēki saka, es satiekos ar Jēzu, man ir tāds piepildījums, lai tu paskaties uz viņu to stāvokli, nu liekas, vai tiešām tu esi ar Jēzu saticies. Bet kad ar Jēzu tu esi saticies, kad tu esi viņu meklējis, kad tavs labs, kad Jēzus tevi paicina, saka, es gribu tevi šon ciemos, ir pareizā reakcija, ir pareizais ceļš, ir pareizā domāšana.
Un liekas, gribas dot. Kāpēc gribas dot? Kāpēc gribas atdot? Tāpēc, ka tā ir Jēzus mīlestība. Uzreiz atdot mīlestību. Tas ir, es ticu, ka te ne jau pat nav runa par finansēm, te runa par viņa rīcību, par mīlestību atdot rīcību. Un cilvēks meklēja, uzrāpās kokā un paskaties, kāds brīnišķīgs stāsts sanāca, ja es parādīju, ka tu mani meklēji, paspēri vienu soli, es paspēršu tev divus un es būšu tavā namā. Patīkami, ne? Tāpēc es tevi gribu uzmundrināt. Tad, kad tev liekas, ka, nu ko es braukšu tādu gabalu uz dievkalpojumu, man iespējams tu pēdējā 10 eiro maka, kā būs tālāk? Es zicu, ka Dievs ļoti skatās tajā situācijā. Un es zinu, ka, kur tas ceķis bija kopā kokā uzrāpies, ja jūs nevarējat, viņš zināja, ka tu ir tā cilvēks. Viņš zināja. Un viņš zinās arī tevi, tad, kad tu darīsi tādu rīcību, kas varbūt nav tev pa spēkam miesīgi, bet tu tā garā darīsi, ja es tie paicinās ciemos. Tu to garīgi izbaudīsi. Un kā būs tās sajūtas? Kā teiks, kā ja es ciemos atnāks? Tev atnāks miers, svētā gara piepildījums, tas ir tevi apciemojis, ir Jēzus Kristus. Protams, mēs ikdienā ar viņu staigojam, bet tad, kad tevi Jēzus ir apciemojis pēc tām visām rīcībām, kad tu esi viņu meklējis, tev būs garīgie piepildījumi. Tev būs, un tev gribēsies dot, tev gribēsies mīlēt, tev gribēsies dalīties, tāpēc meklēsim viņu, un Jēzus te parādīja šajā stāstā, paspar soli. Aiz tevi aicinu, un es gribu atnākt pie tevis ciemos. Un tur arī tajā pantā bija rakstīts, 7. To redzot visi kurnē un sacie, pie grēcīga cilvēka viņš ir apmeties. Redziet, un iespējams, ka tev varbūt kādas lietas, kāds nosodījums, varbūt kāds grēks, varbūt tu jau sen nelūdz, varbūt tu nelasi Dievu vārdu, bet Dievs tāpat redz tavu soli. Kā es teicu, galvenais ir darīt. Ja tu galīgi tev vairs nekas nav intereses no garīgās dzīves, ja tev ticība zūd, tas ir smagi. Bet neskatoties tajiem apstākļiem, tu tāpat gribi uzrāpties tajā kokā. Iespējams, tevi grūti rāpties tajā kokā. Varbūt tur pat nav kur aizķerties. Bet redziet, Jēzus iet garām un grib aiziet ciemos. Tāpēc es gribu novēlēt sev. Es zinu, ka es šajā gadā varēju vairāk, iespējams, jūs arī vairāk, spērsim to ticības soli. Slāpsim, ja vajadzēs, rāpsimies kokā. Tas ir pārkāpa kādus šķēršļus, kādus uzbrukumus, mašīnas salus, aizbrauksim ar vilcienu, meklēsim, brauksim mašīnā, lūksim. Un es ticu, ka pa to ceļu ies garām Jēzus. Un viņš teiks, es gribu būt šodien ar tevi sadraudzībā. Tā kā šodien bija ar to grēcinieku, ar to aprasīt. Un cilvēks smējās, kā viņš var ar grēciniekiem, bet tāpēc Jēzus ir nācis, ka tev ir smagi, ka tev ir grūti apciemot tevi. Pasēdēt kopā ar tevi, parunāt ar tevi kopā. Un man tālāk 9. Jēzus atcieš viņam, šodien šim namam pestīšana notikusi. Gribētos tā paskatīties, kā Jēzus tur ciemojās. Bet es zinu to, ka tas nams bija izmainījis visiem laikiem. Tā man nav atnāca pestīšanai. Un iespējams arī tu viens esi cilvēks, kurš ticīgs esi savā radniecībā, savā ģimenē. Un liekas, ko es viens? Man tādas problēmas apkārt. Man tik daudz cilvēku, grēcinieki, es viens varēšu lūgt, es viens varēšu meklēt, paskatīties, kas notika. Viens cilvēks var uzvarēt visu daudzo ļaunumu, kas nāk no velna. Un tavā namā atnāks tā pestīšana. Atnāks, jo tas cilvēks slāpa. Man liek Jēzus redzēt. Un ja, kad Jēzus atnāks tavā, pēc tās slāpšanas, Jēzus atnāks tavā namā, tas nams tiks izmainīts kā šis nams. Tāpēc negulēsim, mīļā draudze. Vajadzēs rāpsimies kokā. Vajadzēs darīsim lielas lietas. Un es ticu Jēzus ies garām un atnāks pie tevis ciemos. Dod Dievs, lai nākamajā gadā kādam piepildās šis stāsts. Nams tiek pestīts. Jūs tam ticat? Jums vēl ir ticība? Jo iespējams te daudz jau lūdza, ka nu jā. Tici rakstiem, tici Dievam. Tad viss arī piepildīsies. A kaut kā pa savam fizilu domāt, kā šitā, nu tālu netiksi. Bet ir pastāvēsi uz tiem rakstiem, uz piemēriem no rakstiem, tas tevi mūs stiprinās.
Un ja es ies garām reizi par to ceļu, kur tu viņu meklēsi, ai iespējams tu tur raudāsi. Iespējams tev būs tik smagi, ka tu raudāsi, un tu skriesti bļausi ārā kaut kur. Un ja es ies garām, teiks, es zinu tevi, es mīlu tevi, es tev gribu palīdzēt. Un kā gribas, lai Jēzus jums to pasaka, un man, ka pestīšana notiek jūsu namā. Un es ticu, ka jau notiek garīgi. Jā, tāpēc liekas viens cilvēks, bet viens cilvēks kopā ar Jēzu, cik daudz var izdarīt. Parādiet, Jēzu, es zinu, ko tu vari. Jēzu, es skriešu, meklēšu. Ja vajag, es uzrāpšos kokā, ja vajag, es darīšu lielāko. Un es ticu, ka tajā brīdī, kad viņam ir tāds stāvoklis, tāds slāpšanas stāvoklis pēc Dieva, un notiek. Pat es nezinu, tur lūdzu, cik viņš lūdza daudz, nelūdza, nav īsti aprakstīts, bet es ticu, tas bija stāvoklis cilvēkam. Slāpes stāvoklis ikdienā. Dievs, jā, man ir grūti, man ir problēmas, man ir ģimenē problēmas, man ir tur problēmas, bet Dievs dod, lai es nekad nezaudēju prieku tevī, kungs, tevī pašā. Un es ticu, ka pārējais pieliksies. Jūs tam ticat? Ticēsim. Ticēsim un lūksim, protams, arī. Ja vajag gavēsim, ja vajag izsūdzēsim grēkus. Bet es zinu, ka arī jums reiz Jēzus ies pa to ceļu, kur jūs būsiet noskumiši, raudāsiet, bet jums būs slāpes. Amen. Piecelsimies, palūksim. Mans mīļais Debes Tēvs, es to pateicos. Es tev pateicos par šo dienu. Es tev pateicos par šo pēdējo dienu, ka mēs varam sanākt namā un kopā palūkt. Nav nekas labāks sākt gadu ar tevi, Jēzu, un beigt gadu ar tevi. Jo tu mums esi vajadzīgs, Jēzu. Tu mums esi vajadzīgs. Bez tevis nenieka nespējam. Mēs tikai varam sliktas lietas izdarīt bez tevis. Mēs tikai varam ļaunumu izdarīt. Bet ar tevi, Jēzu, paldies, ka tu mums palīdz uzvarēt ļauno. Paldies, ka tu mums palīdz ikdienā staigā, kad ir ļoti grūti. Mums reizēm ir ļoti noskumusi sirds. Bet paldies, ka tu nāc mums iepriecini. Iepriecini šo tautu, ka šodien atnākusi. Iepriecini, lai tas nākamais gads šim cilvēkiem tiešām ir liels pārmaiņas. Un es ticu, Jēzus, ka tu reiz iesi ka to ceļu, kur viņi būs noskumuši, kur viņi lūgs, kur viņi slāps. Un tu gribi teiksi, es nāku šo pie tevis ciemos ar patīkamām vēsti. Tavs nams tiek pestīts. Un dodies šie cilvēki, kur jau lūdz jau gadiem par savu ģimeni. Varbūt kāds lūdz par kādu slimību. Es ticu, Jēzu, ka viss savā laikā būs. Bet tu reiz teici, lai mūsu ticība nemazinās. Lai mēs priecājamies nevis tikai par tām lietām, ko tu vari mums iedot. Ar tu, Jēzu, visu var iedot un tu rūpējies par mums. Bet arī par to, ko tu esi izdarījis reiz. Tu esi iedevis mums glābšanu un tu esi mūsu palīgs ikdienā. Paldies tiešām par katru cilvēku, kurš tevi meklē un kam varbūt nav tāda slāpa. Pēc kurš varbūt ir tādā stāvoklī, nu jā, es nāku uz dievkopojumu, nu ko man vēl vairāk vajag, nu es esmu glābts. Un tas tāds nepatīkams stāvoklis, bet kad tev deg acis, kad tev ir dzirds, tad tu slāpes, tev gribas dzīvot, tu jūti patīkami, ka ar tevi ir Jēzus, tev nāk piepildījums, palīdz cilvēkiem tiešām, kam ir grūti šodien, lai viņi atstāja visu šajā gadā, Jēzus Kristus vārdā, visu ļauno, visu slikto, visas slimības, visas problēmas, lai paliek šodien vecajā gadā, un mēs ejam piepildīt ar tavu žēlstību nākamajā gadā, Jēzus Kristus vārdā, iepriecini katru cilvēku, iepriecini, un kam varbūt vajag izsūdzēt grēkus, kas varbūt baidās, liekas, ka viņš ir pārāk traki izdarījis, varbūt viņš ir kalpotājs, varbūt viņš ir caigavs draudz viņam nērt, bet dot, lai viņš skatās uz tevi, Jēzus, ka tu tāpat viņam piedosi, tu viņš šķīstīsi, atjaunosi un vedīsi pie pareizajiem ūdeņiem. Un dot, lai mēs nākamajā gadā dzēram vairāk to pareizo ūdeni. Tagad liekas tik daudz, ko ir dzert. Liekas to skaties, pasaule piedāvā to. Bet dot, lai mēs vienmēr pamatu liekam uz taviem rakstiem, uz taviem piemēriem. Un lai mēs ticam, ka šie piemēri dzīve arī mūsu dzīvē. Lai arī pat ja tas nenotiek tuvākajā laikā, bet mēs ticam, ka tu reiz nāksi un visu piepildīsi. Paldies tev, ja es svētīšu šo dievkopojumu, arī to sadraudzību, kas būs tālāk. Pieņem šīs slavas dziesmas, mēs to tiešām gribam dziedāt par šo gadu, jo tu esi cienīgs. Jā, varbūt mums gribējās kādam vairāk kaut ko, varbūt kāds lūdzu vairāk, bet mēs zinām, Jēzu, ko tu jau esi izdarījis, ka mēs neklaņojam par šo pasauli, ka mums daudz varējām mēs nebūt, bet tu esi izdarījis, tu mūs esi atvedis pie pareizajiem ūdeņiem. Pieņem šīs slavas dziesmas. Paldies tev arī par visiem liecinātājiem, kuri liecinās, kas runās vārdu. Svētī šo dievkalpojumu Jēzus Kristus vārdā. Amen. Mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī ir zemes. Mūsu dienas šo maizi
dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev piedara valstība, spēks un gods mūžīgi. Āmen. Slava Dievam! Esam kopā lielā skaitā, vēl šajā gadā. Paldies Dievam, ka varējām būt kopā jau tik visu šo gadu un vēl pat iepriekš. Esam jau bijuši pazīstami, bet vislabākais, ka Jēzus Kristus bija mūsu vidū, viņš arī šodien, un es ticu, ka viņš būs arī turpmāk. Slava Dievam! Slavēsim viņu! Tu esi ar mums ikdienas līdz pašām pasaules galam. Tu tā esi apsolījis dzīvēs un varnēs Dievs. Slāvu Tev par visu! План истребле точно
искупить тебя от зла, чтобы дать миру надежду. Он оставил трон, стал младенцем, обычным по миру, для тебя рожден. Рождественская ночь, Вифлеемская звезда, с днем рождения, Спаситель, аллилуйя. В рождественскую ночь бывают чудеса, все небо с восторгом славит Царя. Эта ночь пускай наполнит холодный серый хлеб, в яслях спит новорожденный. Подарок людям всем, это наш прообраз сердца. Только знает он, если в нем звезда зажжется, будет жить и дом. Рождественская ночь, Вифлеемская звезда, рождения Спаситель, аллилуйя. В рождественскую ночь бывают чудеса, все небо с восторгом славит Царя. Рождественская ночь, Вифлеемская звезда, днем рождения Спаситель, аллилуйя. В рождественскую ночь бывают чудеса, все небо с восторгом славит Царя. Ночью горит звезда, решила земли судьба, с днем рождения Спаситель, чудес дитя. Ночью горит звезда, решила земли судьба, с днем рождения Спаситель, чудес дитя. Ночью горит звезда, решила земли судьба, с днем рождения Спаситель, чудес дитя. Ночью горит звезда, решила земли судьба, с днем рождения Спаситель, чудес дитя. Dievs, Tu esi darījis brīnumu mūsu dzīvē, kungs, ka Tu esi devis ticību, kungs, un mīlestību un spēku būt Tavā vārdā, kungs, Tavā patiesībā, kungs. Svēti un vadi mūs kā savus mīļos bērnus savā vārdā un patiesībā, Jēzus vārdā. Amen. Sapņojām par Ziemassvētkiem un pārsteigumiem, kas gaida mūs. Bet ne visi zinājām, ka bērns, kurš svētkos piedzimā, ir pati lielākā dāvana. Good.
dzirdējām šo brīnumu par Kristu dzimšanu un glābēju, kurš nāca pasaulē, lai ļaužu grēkus izdzēstu savas mīlestības dēļ, mūsu dēļ. Mūsu dēļ nāca visēmēs viņš, mūsu dēļ cieta un nomīrā viņš, lai zūdu šo pasauli izglābtu. Es dzīves jēgu, tas ir atdot visu sirdī tam kungam. Lai visā, ko sāku un visā, ko daru, es kalpotu viņam vien. Šo pasauli izglābtu un dzīvību dāvātu. Mūsu dēļ nāca virsēmēs viņš, mūsu dēļ cieta un nomīrā viņš, lai zūdu šo Viņš ir cienīgs visas slavas, viņš ir cienīgs visu godu ņemt. Paldies Tev, Dievs! Tas bija mans krusts, ko tu uzņēmies, lai dzīvotu es brīvībā. Mana dzīve pieder Tev, dziedāšu par Tavu labestību mūžīgi. Cienīgs ir Tavs vārds, Jēzu, augsti godināts. Cienīgs ir Tavs vārds, cienīgs ir Tavs vārds, Jēzu, augsti godināts. Cienīgs ir Tavs vārds. Mans kauns ir aizskalots, ar Tavu mīlestību brīnišķo. Tava žēlastība plūst, dziedāšu,
ar tavu labestību mūžīgi, ja cienīgs ir tavs pats, Jēzu, augstī godinās, ja cienīgs ir tavs vārds, ja cienīgs ir tavs vārds. Tu piepildot, tu cieni slavu ņem, tās vārds par visiem cels. Esi debesis paaugstināts, šo vietu piepildot, tu cieni slavu ņem, tās vārds par visiem cels. Esi debesis paaugstināts, šo vietu piepildot, tu cieni slavu ņem, tavs vārds par visiem tiešām cienīgs ir tavs vārds, kungs, lai tava valstība iet plašumā, man dzīvais Dievs, lai mūsu sirds, kungs, atveras vairāk un vairāk tavā priekšā, kungs, uzticībā un paļāvībā tev, mans kungs, svētī savu tautu, kungs, svētī šos cilvēkus, svētī, mans kungs, ar savu mieru, ar savu padomu, mans kungs, svētī katru mans dzīvais Dievs, ar tavs arī ar garīgām finansiālām svētībām, mans kungs, ar visām vajadzībām, mans kungs,
kungs, piepildi, kungs, tie, kas piepildi vajadzības mans tēvs un tēvs šīs lūkšanas tēvs, es pateicos dzīvais varenais Dievs, tu esi pāri visam un mēs paļaujamies tev, mēs ticam tev, visu spēcīgajam valdniekam, Jēzus vārdā, amen. Slava Jēzum Kristum! Ir. Mīļā draudze, mīļā Kristus miesa, man ir prieks jūs visus redzēt kuplā pulkā šeit. Un ziniet arī, es ikvienu šodien gribu, kā jau Dāvids te gribēja iedrošināt, un iedrošināt arī es gribu iedrošināt jūs, jo noteikti tāpat kā es, šeit ir kāds, no savas ģimenes un kāds ir mājās. Un ir tā, ka gribas tā kā pārrauties uz pusēm. Noteikti tāds, kas atrodas šeit, saprot, par ko es runāju. Jo, ja šeit nav visi, tad ir tā, ka viena daļiņa ir kaut kur un viena ir šeit. Bet slava Dievam, ka viņš ir tas, kas mums ir visvairāk vajadzīgs. Un, ziniet, arī vakarā bija tā, ka nu, kaut kādā brīdī mēs kā cilvēki nu, gribam bišķiņu manipulēt, varbūt ar citiem, lai piepildītos mūsu griba. Un arī es vakar tā uz savējiem tā teicu, nu jā, varbūt es palikšu, un es tā ar vienu ausi gaidu, ko mans vīrs teiks. Viņš klusē kā partizāns, viņš nesaka nekā. Un mans dēls man saka, nu, mamma, nu, varbūt jūs tur, nu, jūs taču varat palikt, un tā, bet sirdī es saprotu, ka, nu, nē, nu, tur, kur ir ģimenes galva, tur jābūt visai ģimenei. Un tā bija tā, ka, jā, kaut kādā brīdī es jūtu, un jo vairāk mēs to tēmu tā kā apspriežam, jo vairāk es tā jūtu, man sirdī ienāk tāds, kaut kas tāds neforšs grib ienākt un pateikt, nu jā, tu taču arī gribi, tu taču arī taču, bet tad tev vienmēr vajag to, ko citi grib, tu taču arī kaut ko gribi, un tur tā balstiņa tev tur, nu, respektīvi, tu jūti, tev viņš tā kā jau uzvelk, tu tā kā saproti, ka iekšā kaut kas tāds notiek, kas grib nozakt tavu mieru. Kas grib nozakt manu mieru tanī vakarā. Un es tā vairs neko nerunāju, es aizēju uz savu istabu un tā kā apsēžos un es dzirdu iekšā, saka, bet tu meklēsi savu prieku savā kungā. Un es tā klausos, kas man tur runā iekšā, un viņš saka, meklē savu prieku savā kungā. Vai tad tu nebūsi priecīga? Vai tev būs vairāk prieka, ka tev te būs visi, vai arī tu vispār nebūs priecīga, ja tev te nebūs neviena. Un tās domas tādas dažādas uzreiz nāk. Kad tad tu īsti esi priecīga? Kurā brīdī tad tu esi priecīga? Vai tad tikai tad, kad tavi mīļie būs šeit? Acitas reizes tu neesi priecīga. Un tad es tā sāku domāt, tad kā iekšā, jā, nu kad tad ir man tas prieks? Un tad es saprotu, kad, jā, ka Jēzus Kristus ir manī, un Dievs ir ar mani, un viņš man nekad neatstās un nekad nepametīs. Es varu būt šeit kopā ar savu mīļo draudzi, un es varu būt mājās, un es varu būt vienādi priecīga, tikai tāpēc, ka Jēzus ir ar mani.
Ja viņš nebūtu ar mani, es nebūtu priecīga ne šeit ar jums, ne mājās. Un tas bija tas mans atklājums vakarā, vissvaigākais, kas man bija, kad es sapratu, jā, mans prieks ir manā kungā. Mans prieks ir tur, jo dzīvība ir viņā. Un tad es teicu, Svētais Gars, paldies Tev, ka Tu palīdzēji nosargāt manu sirdi. Ka tur neiezagās iekšā rūgtums, aizvainojums un vēl visādas neforšas lietas. Un tā es biju priecīga jau vakarā un šodien braucu un domāju, nu, bet es esmu priecīga. Priecīga ar jums šeit būt un priecīga pēc tam aizbraukt mājās. Un būt priecīga, tāpēc, ka mans Jēzus, mans kungs, mans glābējs, mans pestītājs ir ar mani. Un dzīvība ir ar mani. Un gaisma ir ar mani. Un visur, kur es eju, tur ir viņa valstība. Un visur, kur es eju, ir viņa godība. Un viņa svaidījums, jo viņš ir dzīvs. Halleluja! Paldies! Paldies! Es varu priecāties. Un tāpēc esiet priecīgi arī jūs, mīļie, visi. Visi, kas mūs skatās, visi, kas esam šeit, esam priecīgi savā kungā. Amen. Jā, gribas arī padalīties ar liecību, es vispār domāju dalīties vai draudzes priekšā vai to padalīties atsevišķi cilvēkiem, jo tiešām negribas, lai es domāju, ka es teicu kaut ko saku, ka tas es kaut ko esmu izdarījis. Jo visu, ko es labu daru, kā es jau teicu, es pateicoties Dievam, jo es tāds, nu, agrāk nebija, Dievs man maina, un lai nav tā, ka es kaut ko no sevi stāstu, es vienkārši gribu arī paliecināt, kā Dievs, tā kā, pagodinās un darbojās, un arī māca, jo es tā kā sev pieņēmu tādu visur, kur Dievs pagodinās manā dzīvē, vai tas ir veselībai, finanses, es cenšos vienmēr analizēt to visu, ko Dievs grib man ar to pateikt. Vai arī, kad Dievs arī pieņemsim svēti finansēm, ko Dievs grib pateikt man ar to? Dievs varbūt man pašam jābūt tādam, protams, ka Dievs dot, Dievs rūpēs, bet vienmēr analizēju, un es cenšos īsi, padalīšos ar tādu liecību. Viņa bija tā kā divu dienu garumā. Mēs ar sievu izdomājām jau pirms kāda laika pakalpot vienai tur ģimenei, tur nopirkt viņam šo to un tā kā iepriecināt. Bet mēs tā kā visu ievilkās un labi, ko Ziemassvētkiem to izdarījām. Jā, mēs to izdarījām un tajā dienā, kad mēs braucām to iegādāties, pirkt, mēs to izdarījām, bet vēl cilvēkam nebijām atdevuši. Un vakar atbraucu pie mammas, un man pēkšņi zvana viens pazīstams, nu kā zināms, es viņam kapos taisīju darbu, un viņa pēkšņi izdomāja man tajā vakar atdot naudu. Pusgadu tur nevarēja atdot viņa problēmas finansēm, un es tur viņai pareiķināju principā gan vispār nulēm. Nu, tur pēļņi vispār nekāds nebija. Un mēs tam mammu sēžam, tajā, pirms tas cilvēks atbrauc, man bez naudas mēs sēžam un runājam, mamma saka, cik viņa skūps cilvēks ir. Viņa skopas, viņa tikai visu sev. Un es ar tā, nu, biju pamanījis, ka viņa tāda, viņa, nu, tā kā, finanses pietiekami, bet viņa skopojas. Un viņa atbrauc, iedot man naudu, es aizjomu mājās, skatos pa 50 eiro vairāk. Mēs tikai runājam, cik skopas cilvēks. Man jau tas bišķi tā, kā saka, zakliņila. Dievs tā kā salauž manu stereotipus. Es tagad pa dienu pirku citiem cilvēkiem kalpot, jo man nebija doma, ka tagad, ka man Dievs dos atpakaļ tīri tā, ar mīlestību kalpot citiem. Es saku, paldies Dievam. Dievs arī var darboties ar tādiem skopuļiem izrādās. Tā, pagodināties. Un jā, un es tā kā saku, paldies Dievam, paņēmu visu. Jo, principā, tie 50 eiro mana peļņa, var teikt, ko iedevu vairāk, to, ko es tur dienu strādāju. Jā, un tad es tā kā nākamajā dienā satiku vienu cilvēku, kuram es jau pirms kā laika gribēju viņam ziedot finanses. Nu, tas bija nākamajā rītā, jā. Tā kā Dievs jau līkas ir, debesi kā atliku, jo grūti jau šķirties no naudas. Man nekam vienīgajam tā, jums tā nav, jā, jūs tā viegli dodat, man tā grūtāk. Un es tā kā izdomāju, Dievs, tu man devi, ko es gribēju? Es gribēju pats sacensties ar Dievu izrādās beigās. Es saku, Dievs, tu vakar tā pagodinājies, es iedošu tam cilvēkam tos 50 eiro.
Es saku, es neiešu tur ar sievu kafēnīcu vai sev kaut ko nopiršu, iedošu tam cilvēkam 50 eiro. Atdevu un pagāja 10 minūtes, man atnāk cilvēks un pēkšķi saka, viņam Dieva sirdi ielika. Nu, finanses, liela nauda negribas tagad par naudām teikt. Tu kalpo, tev uzvalkam. Divās dienās, kā Dievs, es gribu ar tiem 50 eiro parādīt, ka es tāds krūtais, tā kā Dievs man iedod, iedošu tālāk, tā kā tāds. Un Dievs parādīja, ka es varu vēl vairāk iedot. Un tas, redziet, kā tas strādā garīgai dzīvē, man reāli tā sēkla nostrādāja 4 reizes vienā laika sezonā. Nu tā, liekas, tik ātri tas uzauga. Un tad es sāku pārdomāt, saku, Dievs, tu vari iedot miljonu. Bet ko tu gribi runāt mans ar šo? Varbūt man vēl vairāk cilvēkiem jāpalīdz. Varbūt man vēl vairāk kādam jādot, kam trūkst. Un jā, un tā sanāca, ka Dievs šitā pagodinājās sākumā ar skopajiem. Un es tā gribēju tā, ka labi, atdošu citiem. Man bija sirds. Un Dievs vienkārši pēc 10 minūtēm cilvēks atnes un pasaka, man Dievs ir diela, ka tev šo iedot. Tur daudz, daudz vairāk. O tā ir. Un man tā nav bieži, bet es zinu, ka Dievs kaut ko man grib par to pateikt. Kaut ko grib pateikt. Kaut ko runāt grib. Jo Dievs var iedot daudz, daudz. Un tagad es arī nemācu tagad visiem, ka jums tagad visai tikai jādot un jāgaida. Dariet to vienkārši nedomājat, ka Dievs jums atpakaļ. Es nedomāju. Nedomājat. Dariet vienkārši, jūs mīlat cilvēku, nedomājat kaut ko ņemt apkaļ. Dievs rūpēsies, Dievs pagodināsies. Ar jūsu dzīvi. Un es zinu, ka jums tā arī ir cilvēkiem bijis. Tāpēc tā ir interesanti, kā Dievs reiz tādā īsā periodā vienkārši tā pārdeviski, tagad gribēju tā kā ar Dievu sacensties, bet Dievs saka, tu parādīji savu rīcību. Es parādu, kā es vēl varu vairāk, kā Dievs vēl vairāk var. Amen. Esiet sveicināti, dārgā draudze, Kristus Līgava, Jēzus mūs šodien mīl un Jēzus šodien par mums gādā, mācot mūsu katru savā līmenī, uzrunājot mūs un pats galvenais, ka viņš mūs nepamet. Slavu Dievam par to. Un es gribētu arī, laikam pirms es kaut ko šodien runāšu, gribētu kopā ar jums palūkt, lai Dieva žēlstība ir ar mums. Mans mīļais Dievs, es ļoti esmu pateicīgs Tev, ka Tu esi tas, kurš es parādīju savu uzticamību mums šajā gadā, vispār dzīvē līdz šim, Jēzu. Paldies, ka Tu mūs esi vadījis. Paldies, ka Tu esi bijis uzticams, pat tad, kad mēs nebijām uzticami. Paldies Tev, Dievs, ka tāds ir Tavs raksturs, stabilais, nemainīgais, kas maina mūs savā līdzībā. Paldies Tev, Dievs, ka Tu esi daudz reiz mums šogad piedevis, daudz reiz mums esi cēlis, kad mēs bijām krituši. Paldies Tev, ka Tu parādīji to, ka Tavi garīgie likumi, viņi strādā arī Dāvida dzīvē, Andas dzīvē. Paldies Tev, mēs redzam arī katra mūsu dzīvē liecībā, ka tas, ko Tu esi teicis Bībelē, tas ir jā un tas ir āmen. Paldies, ka šie vārdi ir kā sudraps 7 kārt kausēts, ka viņš ir attīrīts no visa liekā, ka tiešām tā ir tā patiesība, pati esība. Paldies Tev! Es ļoti lūdzu Tev svētī mūs, lai arī tālāk mēs Jēzu stiprāk iemīlamies Tevi, lai mēs Tevi tā mīlam, Dievs, kā neko šajā pasaulē. Un no šīs te pozīcijas mīlestības mēs arī tālāk ejam un vispār kaut ko runājam un kaut ko darām. Lūdzam, Dievs, dargais, tas arī nāk no Tevis. Mēs arī to nevaram, Dievs. Mēs varam Tevi mīlēt ar Tavu mīlestību, Tev ticēt ar Tavu ticību, uz Tevi paļauties ar Tavu cerības spēku. Paldies Tev par visu. Es pateicos Tev Jēzus vārdā. Amen. Varat apsēsties, lūdzu. Es gribētu jums tādu vārdu, novēlējumu, pamācību uz nākošo gadu iedot, un šis vārds šodien sauksies 5 atslēgas sekmīgai dzīvei Kristu. 5. Pasaki, 5. Ja? Tad nav tāpat vien, ka
kāds ir ļoti rezultatīvs, spēcīgs, svaidīts, ka tas tāpat vien viņa dzīvē ir. Es ļoti vienmēr cenšos pie tādiem cilvēkiem tā kā tuvāk pieiet, kuru dzīvēs es redzu sekmes. Es cenšos uzzināt, kā viņš dzīvo, cik viņš daudz lūdz, kā viņš pavada laiku, kad viņam ir brīvs laiks. Jo es saprotu, ka viņš kaut kur smēļ, viņš kaut kur to dabu, un ka tas nav tā, viņš nav piedzimis. Ziniet, ka mēs ticībā nepiedzimstam, mēs atnākam pie ticības. Un tālāk mēs kaut ko esam saķēruši, un mēs esam to savā sirdī ielikuši, ko mums Dievs ir devis. Un tālāk dzīvojot pēc tā, mēs redzam, ka tas reāli strādā. Un tāpēc, ja mēs šodien runājam par apostuļiem, viņi bija tik spēcīgi, viņu dzīvēs bija brīnumi un zīmes, viņi bija ļoti augoši, viņu vidū bija tāda Dieva klātbūtne, kad cilvēkus vilka uz to vietu, kur sapulcējās apostuļi. Jo tur, kur bija apostuļi, tur bija kaut kādas zīmes, tur notika dziedināšanas, tur notika ļauno garu izdzīšana, tur miroņi augšām cēlās. Un es tagad jautāju, tas bija tāpat vien, tas tāpēc, ka viņi bija ar Jēzu, vai tomēr tas bija vēl tas, ka kaut kas viņu dzīvē bija, viņi bija kaut ko izdarījuši. Kā jūs domājat? Ja mēs būtu ar Jēzu staigājuši 3 gadus, un Jēzus būtu aizgājis, mēs tieši tādi paši būtu kā apustuļi, vai tomēr bija prasīts kaut kas no apustuļiem? Ko šo man pateikt šodien? Bija arī kaut kāda daļa, apustuļa daļa, ka nu viņiem bija kaut kas prasīts. Atcerieties, pat ja es pirmo pateica, neaizējiet prom no Jēruzālemes, kamēr neseņemsiet spēku no augšienas. O, kāpēc mēs neesam brīvi? Ko mēs tagad ko ieslēgti būsim? Mēs tā kā kaut kādi tādi ot, atdalītie tagad. Mūsu tagad ir kaut kādas darīšanas, mūsu ir kaut kādas skriešanas. Un vēl viņš nepateica, no cik dienas tā būs jāgaida. Nu, kamēr neseņemsiet apsolīto? O, kā tas var būt pēc pusgada, pēc gada? Varēja visāds viņiem domas nākt prātā. Nu, viņš nepateica, ka pēc 10 dienām. Viņš pateica, kamēr neseņemsiet spēku no augšienas. Esiet Jeruzālemes teritorijā. Un viņi ko dara? Nu, ko mums darīt? Nu, lūdzam. Un viņi bija vienkops kopā, viņi lūdza Dievu. Un viņi gaidīja to, ko Jēzus teica, ka jūs saņemsiet svēto garu. Jums arī būs tas, kas bija man, un jūs būsiet efektīvi. Un pēc tam mēs redzam, ka nonāk svētais gars. Nu, visi svētais gars, bet pēc tam rakstīts, ka bija helēnistu starpā kurnēšana. Kas ir helēnisti? Tie ir ebreji, tā ir sastā nodaļa apstoļu grāmata, kuri bija atgriezti no pagānu tautām. Viņi vairs nedzīvo Jeruzalemē, bet viņi dzīvo citās tautās, bet viņi bija ebreji. Un viņi palika ticīgi, viņi bija atnākuši uz Jeruzalemi, un viņi pastījās tā, kā mēs neesam vietējie, tad mūsu kaut kā tā, mūsu atraitnes, nu, sievietes, kurām nav vīri, kurām nav sociālā palīdzība, draudi centās turēs palīdzēt. Un viņi redz, ka viņi tā kā atstāt novārtā. Un tad apustuļi sapulcēs un sacīja, nav labi mums nodarboties tagad ar galdiem, ar ēdieniem un atstāt novārtā Dievu vārdu. Mēs turpināsim lūgt Dievu, mēs turpināsim lasīt Bībeli un iecelsim cilvēkus, kuri varēs par to būt nodarbināti. Un interesanti, kad viņi bija tik šauri, mēs tagad būsim lūkšanās. Es domāju, ka mēs lūksim Dievu, mēs lūksim mēlēs, mēs lūksim garā, mēs pavadīsim laiku ar Dievu. Un tad tālāk ir teikts, ka ļoti liela žēlastība bija viņu vidū, ka Dievs ļoti daudz darīja caur apostuļu rokām. Viņi bija tāds kanāls, kurš bija savienots ar Dievu. Tas nozīmē, ka viņi bija nodevušies Dievam bez atlikuma. Vai nu kalpot Dievam un nodoties viņam uz 100%, vai nu tad dzīvot, kā pasaulē teiks, tad grēkosim, jo rītā mēs mirsim. Ja? Nu, vai nu, tā vispār Dievs saka. Un redzam, ka ļoti daudz cilvēku izglābās. Tāpēc, ka apostuļi bija ar ļoti lielu tādu nodošanos, un Dievs redzēja šos te cilvēkus, es varu lietot, un es zinu, ka es atvedīšu savus cilvēkus uz to draudzi, kur viņi bija,
ka šie cilvēki varēs veltīt uzmanību šiem jaunatgrieztajiem, un šie cilvēki parādīs viņiem ļoti labu piemēru par to, kā vispār ir kalpot Dievam, ko nozīmē būt par kristieti. Tāpēc cilvēki skatījās uz apustuļiem, redzēja, vau, viņu dzīvēs tas, ko viņi sludina, strādā. Kāda problēma ir mūsu ģimenēs, kāpēc neatgriežas mūsu radnieki? Viena no lielākām problēmām ir tā, radnieki pateiks, es neredzu, ka tas evaņģēlijs tavā dzīvē strādā, es neredzu pārmaiņas tavā raksturā. Tu joprojām dusmojies, tu joprojām eksplodē, tu joprojām ar saviem psihiem, ar savām kurnēšanām. Kur tad ir tas Dievs, kurš dod mieru, kurš maina raksturu? Tāpēc es gribu ieraudzīt, ka jā, viņš reāli maina, tu reāli ej uz to baznīcu, reāli tava dzīve paliek labāka, un tāpēc es arī gribu iet, es redzu, kā tas notiek. Es tad tevi pazīstu. Un tāpēc šodien es tā kā došu tev 5 tādas atslēgas, kuras reāli nostrādās tavā dzīvē. Nākošajā gadā, un tas tikai nav nākošajam gadam, tas vispār uz visu laiku, ja tu patstāvīgi pie šīm lietām turēsies, tu nepaliksi tāda, tu nepaliksi tāds, kāds tu esi šodien. Un to es pats savā dzīvē esmu piedzīvojis, ka tas reāli tā strādā. Pirmā atslēga, kura ir jābūt tavā dzīvē, kuru tu nedrīkst izlaist no savām rokām. Neskatoties uz to, varbūt tu jau 10 gadus ticīgs, vai 20, vai 30, jo ilgāk tu būsi ar Dievu, jo tu sapratīsi, ka tas tev ir vajadzīgs ar vien vairāk un vairāk, jo tu gribi zināt tiešāk Dieva gribu. Un tā ir lūkšana. Un te nav tāda lūkšana, kā zini, mēs atnākam pie Dieva. Dievs, man vajag sievu. Dievs, man vajag dziedināšanu. Dievs, man ir parādi. Palīdz man tos parādus nomaksāt. Un zini, mēs tikai, kā saka, jautājumu Dievu dot, un tas ir normāli. Tā Dievs parāda savu mīlestību. Zini, kā mazam bērnam, kas viņam no sākuma ir? Māma dod pupu pa dienu, dod pupu pa nakti, ja nē, es brēkšu. Un tādi mēs arī esam. Bet pienāk laiks, mēs tā kā paaugamies, un tad mēs sākam ar Dievu runāt. Nevis lūkšana, zin kā kaut ko palūkt, bet lūkšana ir dziļāka doma. Tā ir saruna ar Dievu. Un te ir tāds jautājums, Dievs, a ko tu gribētu? Tu tik mīļš man vienmēr esi bijis, jo man jautājumi ir atrisināti. Mana veģetatīvā nervu sistēma ir dziedināta, mana centrālā nervu sistēma ir dziedināta. Vēl pašā sākumā man bija tādi uzbrukumi, ka man šeit caurumi parādījās rokās. Man bija no rīta, es pamostos, man pusseja ir atmirusi. Es šitāds te biju. Man uznāk kaut kādi miega, kaut kāds uzbrukums, ka es nevaru strādāt, es miegu ciet, es eju aiz stūra, es veiklā strādāju, es atspiežos, un atkal uz kaut kādām pusstundu man pietiek. Man bija tādi uzbrukumi pašā sākumā, bet man Dievs no tā izved ārā. No praktiski visām problēmām tā kā izveda. Un tagad man arī pa ceļam bija tā, ka es ticu, ka Dievs, ka tas viss strādā, un es gribu Dievs darīt tev. Es gribu pajautāt, Dievs, kas ir tavā sirdī, kā tu redzi šo pasauli, kā tu redzi šo reģionu, kurā es dzīvoju. Un es ticu, ka Jēzus saka tā, es gribētu, lai viņi šodien būtu šeit. Es gribētu, lai viņi būtu glābti. Bet kā tajā laikā, kad es staigāju pa šo te zemes virsu, Jēzus teica, atceries, ka pļaujumā ir daudz, bet pļāvēju ir maz. Arī tajā laikā, kad Jēzus staigāja, maz bija darbinieku. Un viņš zini, ko teica? Lūdziet pļaujas kungu, lai viņš izsūta strādniekus savā druvā. Un tad, kad mācekļi sāka lūgt, ko viņš izsūtīja? Viņš izsūtīja tos, kuri sāka lūgt par to. Dievs izsūti, sūta kādu, svētī kādu. Mēs par Jēkabili, ka uzzinājām, ka šeit ir draudze, viņiem tur nav mācītā un vēl visādas lietas. Un tu mēs sievu sarunājām, sāksim lūgt par to draudzi. Dievs
ar ko mēs varam tai draudzei būt nu, par svētību, vai palīdz tai draudzei, nu, tā jau bez mums. Un tu zini, ko Dievs izdarīja? Dievs sūtīja mūs. Mācītājs nezināja, ka mēs par to lūdzam divas nedēļas jau. Un mācītājs piegāja, klausies, jūs nesen esat aprecējušies. Mēs redzam, ka jums viss dzīvē ir labi, bet Dievs jau neprasīs, vai tev ir māja, mašīna, darbs, kruts, bet ko tu esi izdarījis šeit virs zemes priekš manis? Jo mēs jau nomirsim, mēs jau kapā neko nepaņemsim. Un tas ir tas, kad tu sāc interesēties, sāc teikt Dievs, cilvēki iet uz pazušanu. Vienkārši tu sāc to teikt Dievs, ko es varu darīt. Un ja tas bija patiesi tavā sirdī, jo saprot, mums būs vienmēr kaut kādas vajadzības, kaut kādas problēmas pareizi, kuram šeit nav vispār nekādas problēmas, viss ir atbildēts, viss ir atrisināts, vispār žuvu kak v raju. Ja? Es domāju, ka mums ir vēl kaut kas, kas vēl nav. Tā kā, mēs esam vēl visi tā kā zem spiediena kaut kāda. Un sa citu spiediens ir labi. Ja tavās riepās nebūtu spiediena, tu nekur nevarētu aizvirzīties uz priekšu. Bet tad, kad ir spiediens, tu meklē Dievu, tev ir vajadzība pie Dieva. Bet pie visa tā neskaties tikai uz to, ka man tas ir vajadzīgs. Un kā mēs Anda teica, es būšu laimīga. Ot, saproti, ka tu sāc dzīvot ar to, lai laimīgs ir Dievs, ja var tā teikt. Lai priecīgs būtu Dievs, lai viņš varētu smaidīt. Lai viņš būtu apmierināts, ka to, ko viņš tev atklāja un saka, ka tu ej un to dari. Tāpēc... Ja tu gribi, lai tava dzīve būtu sekmīga, tev jābūt tā, ka Dievs, es gribu darīt tavu darbu, un es jautāju Dievs, vai tas, ko es daru, vai tas ir tavs prāts? Kādu man pieņemt lēmumu? Man bija veikalā, kad es strādāju, es apkalpoju daudz klientus, un bija viens klients, kuram bija brīva nauda 200 tūkstoši. Lati. Viņam jau rūpnīca piederēja, un tad viņš reiz piebrauc un saka, tu zini, es gribu veikalu atvērt Rīgā pie spicis, velo veikalu. Viņš saka, es redzēju, kā tu strādā, un es gribētu, lai tu man palīdi šo veikalu atvērt, lai tu esi tā kā veikalu vadītājs un palīdz man to biznesu, kurā es gribu 200 tūkstoši ieguldīt, lai tu man palīdzi. Man tāds, wow, ok, viņš man aizved uz kafēnīs, mēs pasēdējam viskārtībā. Un es saku, no, es lūkšu Dievu. Nu, es pie sevis tā padomāju, ka es došu jums vēlāk atbildi. Un es lūdzu Dievu un eju pie priekšniekiem. Un saku, man viss apmierinās, es jau ilgus gadus šeit strādāju, bet man neapmierina alga. Es gribu māju būvēt Rīgā un man vajadzīga lielāka alga. Un es pateicu, ziniet, man grib viens cilvēks pārpirkt, un viņš man piedāvā jaunu mašīnu, viņš man piedāvā veselu paketu, tur lielu algu un vispārējo. Un viņš saka, mums grūti pagaidām dot tev atbildi, bet mēs tev dosim atbildi. Un pēc mēneša dosim atbildi. Un viņi izdomāja tur tādu grafiku ļoti gudru, kad ar katru mēnesi strādājot man alga aug. Viņi saka, pagaidām viņi mazlietiņi zemāk, bet jo tu ilgāk strādās, jo tā alga pāraugs visus tos kalnus, ko viņš man apsolīja. Un es par to ļoti lūdzu Dievu, viņi nosaka, nevarēja pieņemt lēmumu, bet es lūdzu Dievu, vai man pāriet tagad, vai man, un saproti, nebija tā kā pat balss dzirdēšana, es nedzirdēju, Dievs teica, ej, paliec, un ir tādas lūkšanas, ka tu vienkārši saki Dievam, ko man darīt virzi mani, kādu lēmumu man pieņemt, vai sagrozi šīs te lietas tā, lai notiek tavs prāts. Saprot, nevienmēr būs, ka tu dzirdēsi Dievu. Vienkārši būs tāda vadība, ka tur viss bruks, vai tava sirdī kaut kā nebūs, kad ot, jāizdara tā. Bet tu paliksi tur, kur tevi jāpaliek. Viņi ilgi lēma, un viņi beigās tā izlēma. Un kas notiek? Pēc tam es jautāju tam veikala vadītājiem, kur veikals atvērās. Viņš saka, es aizgāju prom no turienes. Viņš man solīja lietas. Bet īstenībā es vēl paliku parādā. Viņš uz mani uzkrāva kaut kāds parādus. Viņš man ritīgi uzmeta. Un tas bija pievilšana. Un es domāju, Dievs, paldies Tev, ka es, kad es sadzirdēju tās lietas, es neieraudzīju. Zin, kā mums vienmēr, vāu, nauda, vāu, mašīna, tas laikam ir no Dieva. Tā varbūt pat, tas ir kārdinājums var. Tas varbūt ir siers,
peļa lamatā. Tāpēc pasties, ko darīja Jēzus Lūkas 6. Nodaļā, no, mēs varam lasīt no 12. Panta līdz 13. Bet notika tenīs dienās, ka viņš aizgāja uz kalnu Dievu lūgt. Un viņš pavadīja visu nakti Dievu lūkšanā, un kad gaisma ausa, tad viņš sasauca savus mācekļus un izredzēja no tiem 12, kurus viņš nosauca par apustuļiem. Un tur ir teikt, Sīmani, tādu. Tātad, ko Jēzus darīja visu nakti, viņš uzkāpa kalnā. Un par to ir teikts Mateja 14. Nodaļā, 23. Pantā. Viņš visus mācekļus atlaida ar laivu, lai viņu peld uz otro krastu, bet viņš pats uzgāja uz kalnu Dievu lūk. Kāpēc Jēzus gāja uz kalnu, kurš man pateiks? Tātad viņu traucēja cilvēki, visu laiku kaut ko raustīja. Kas mums ir jādara, lai labi palūktu Dievu? Vai nu agri jāceļās, vai nu jāslēdz telefons ārā? Tikko tu izdomāji, lasīšu, lūkšu, tralalalalalala, nekad nav zvanījis. Un mūs bieži vien rausta. Un ko tas nozīmē uziet kalnā? Jēzus gāja kalnā, viņš pavadīja laiku naktī lūdzot, meklējot tēvu vaigu, jautājot viņam, man rītā būs jākalpo. Dievs svētī, tēvs runā. Un pasties, viņš saņem no tēva, jo viņš saprat, ka man vajadzīgi ir mācekļi. Jēze, tēvs, es esmu šeit ne tikai priekš tā, lai mirtu par cilvēkiem, bet es esmu šeit, lai savāktu komandu, lai uztaisītu tos, nu tā kā izveidot tos, kuri tālāk būs sekotāji. Un tāpēc viņš jautāja, un ko viņam tēvs pasakot, starp tiem visiem, kas staigā tev līdzās, būs šie te 12. Kāpēc mēs bieži vien tā kā izdaram izvēles, un mums nav pareizi izvēle? Tāpēc, ka mēs negribam pavadīt laiku lūdzot Dievu, domās Dieva dēlam, vajag pavadīt visu nakti lūkšanā. Tu takš esi Dievs, tev takš tēvs runā, tu takš esi... Bet iedomājies, viņam, esot miesā, vajadzēja pavadīt visu nakti lūkšanā. Kad viņš labi dzirdēja tēvu, kad viņš saprata. Es nesaku, ka mums šodien tagad pa naktīm vajag tur, arī ir tāda brīža, ka tev Dievs modina un tev ir jālūdz. Bet es saku par to, ka mums tā vajadzīgs ir Dievs, it īpaši šajā laikā. Notikumi visādi notiek un pārmaiņas var nākt vienā mirklī un jautājumi, potēties, nepotēties, dažādi jautājumi. Un te nav tā, ka mācītē pasaka, kā darīt. Tas ir tavs attiecības ar Dievu, kuras tu veido lūdzot Dievu. Un pasties, kad Jēzus nāca no kalna lejā pat ar mācekļiem kopā, viņš bija uz tā apskaidrošanas kalna. Un nonākot no kalna lejā, mācekļi bija lejā. Mācekļi kalpo, viņiem bija jādarbojas, bet viņi skatās, ka mums nav spēka, ļaunais gars neiet ārā. Un Jēzus, kad palūdza, pateica, ej ārā no šī cilvēka ļaunais gars, izgāja ļaunais gars. Un mācekļi saka, kāpēc mēs nevarējam? Viņš saka, tāpēc šī suga citādīgi neiziet, kā vien ar lūkšanu un otrais gavēšanu. Ot, dārgie, es ļoti degu par to, ot, mums būs šo nedēļu jau, nākošu gadu sanāk, ja? Nākošu gadu, būs 3 dienu gavēņas. Uzreiz gribu pateikt, neviens nenomirs no 3 dienām. Tas līdzīgi kā Pēteris pie Jēzus, arī pie tevis pienāks ienaidnieks, pateiks, es Andri žēlīgs, lai tas ar tevi nenotiek. Nu vai tu vajag tur gavēt? Protams, uzreiz saku, gavē tie, kuri nav stāvoklī vai tās, kuras nav stāvoklī, kas nebaro ar krūti un kuriem nav tabletes jādzer ar kopā ar ēdienu noteikti. Ir cilvēkiem kuņa slimības, ir cukurs, ja? Mēs šajā ziņā esam saprātīgi. Un varbūt tādi cilvēki, ko es tikko nosaucu, viņi var izlaist, piemēram, brokasts. Ja? Tas arī, tu vienkārši atsakies, varbūt uz kaut kādām stundām, tu zini, ka nekas nenotiks ļauns. Es pēc tam ēdīšu un es pēc tam visu darīšu. Ļoti svarīgi tā ir tava nodošanās kam? Lūkšanai. Jo pats gavēnis, tas ir tikai pastiprinātājs kam? Lūkšanai. Tāpēc, tad, kad tu esi iestrēdzis garīgi,
Tu jūti, tu eksplodē, tu dusmojies. Tev ir sliktas attiecības ar taviem radiniekiem. Tu neatrod nekādu atslēgu, lai ar viņiem iedraudzēties. Un zini, bieži vien mēs esam fokusēti uz tiem radiniekiem, bet īstenībā problēma nav viņos, bet problēma ir tevi. Un tad, kad tu sāc gavēt, Dievs, es gribu gavēt, un es negribu, lai gavēns ir tā kā sots, ziniet? Nekad nevajag domāt, kad es ar gavēni savus grēkus kaut kā apklāšu. Jā, mēs varam gavēt, un tas ir vajadzīgs, lai saņemtu no Dieva žēlastību, lai lielāka Dieva klātbūtne būtu, lai būtu uzvarēts tas, ko tu nevar uzvarēt, lai Dievs palīdz tev ar tavu nesavaldību, ar tām emocijām, ar tām sliktajām domām, bet pirms gavēņa tu izsūdzi Dievu un viss Dievs piedod šķīstī. Un tad, kad tu sāc gavēt, tas var būt, ja tu esi jauns kristietis, viena diena, no ceturtdienas, piemēram, vakara līdz piekdienas vakaram, vai kāds ņem svētdienā, viņš no sestdienas vakara, no sestdienas vakara līdz svētdienas, piemēram, sešiem vakarā viņš pagavē, viņš saka, tas ir man pirmo reizi, tā man super, es tik labi jutos, es biju dievkalpojumu, uz mani tā Dievs runāja. Jo zini, kad cilvēks nēd, tad tās asinis, kuras, kad cilvēks pāēd, viņš noiet uz kuņģu un nav labi, ja tu gribi eksāmeņus nolikt vai kaut kādu tev runa jāgatavo, divas stundas pirms nēd, pirms dziedāšanas divas stundas pirms nav labi ēst. Efektīvāks cilvēks ir. Un arī, kad tu neēd, tad tev ļoti labi smadzenes strādā. Un tu vari labāk lasīt, nu, tu vari vairāk uztvert sevi, un tev var būt modrāka lūkšana. Tāpēc, kad tu sāksi gavēt, tas būs, zini, tu esi tā kā, tu buksē, tev nav izaugsmes, tevi soc tīkli. Starp citu, kad sāc gavēt, gavē arī no soc tīkliem. Tu neej internetā. Tu neskaties, kas tur Facebook, kas tur Instagramā, kas tur TikTokā. Pat manus arī video neskaties. Tu izvēlies tā. Es lasīšu Bībeli, es lūkšu šīs dienas. Un Dievs, saprot, viņš redz tātad, a kāpēc tu atsakies no tā, kas tev prieku nes, dopamīnu, ka mēs pēdam? Ir tīpaši, kas saldums ēd, tur tā, viņš tā. Un tu saki, es no šīta, kas man ļoti patīk, es atsakos. Apriekš kam tu atsakies? Dievs, es gribu raksturu mainīt. Tātad, saprot, tā ir tava iekšējā izvēle, kuru Dievs ļoti vērtē. Tu saki, Dievs, es tagad fokusēšos uz tevis. Es uz rakstiem. Man vajadzīga tava žēlstība, es tevi meklēšu. Un tad, kad tu to darīsi, tu dari pirmkārt to ne cilvēku priekšā, jā, jo, kad tu skaties Mateja 6. Nodaļā no 16. līdz 18. pantam, te teiks, un kad jūs gavējat, tad neesiet saīguši kā liekuļi, jo tie dara savus vaigus nejaukus, lai rādītos ļaudīm kā gavētāji. Tad, kad mēs gavējam, tam nav jābūt tādam, ka es reklamēju, ka es ļoti garīgs esmu, es gavēju, jūs gavējat, es negavēju. Jā, aizgavēja, mēs sākam tā kā stāstīt par sevi. Un te Jēzus teica, un kad jūs gavējat? Jēzus paredzēja, ka viņa mācekļi gavēs. Viņš neteica, ja jūs kādreiz dzīvē izlemsiet gavēt, nu tad es jūs pamācīšu. Viņš teica, un kad jūs gavējat, tā būs norma. Ja mums nebūs gavēšanas, mums nebūs spēka. Par brīnumiem un zīmēm aizmirstam, par gara dāvanām aizmirstam vienkārši. Tas nav tāpēc, ka mēs gavēsim Dievs mums kā balvu iedos, bet tas nozīmē, ka mēs dzīvosim miesā. Mēs negribam sevi ne ar ko nospiest. Mums gribas siltu, mums gribas kafiju, mums gribas ēst, un mēs gribam, lai Dievs mums atbild. Bet pasties, Jēzus pats priekš mums bija piemērs. Lai viņam būtu sekmīgam tālāk kalpošanā, ko viņš darīja? Pavadīja laiku lūkšanā un gavēšanā. 40 dienas. Es tad citu nepārāk ticu tam, kad gavē tur ar sulām, ar āboliem, ar dārzeņiem.
ka tas ir ļoti efektīvi. Kaut gan man ir pazīstami draugi, kuri saka, jā, mēs 30 dienas ar sievu neēdam to, neēdam šo, bet ēdam šo. Tu zini, tāds kārdinājums, cik tad ir tie āboli, cik tad ir tie augli? Jo tā apetīte uzaug tīpaši, kad tu zini, ka man nedrīkst tagad gaļu, man nedrīkst tagad, nu, piemēram, kas ir Daniela gavēns, jā? Ir cilvēki, kuri gavē, viņi neēd kaut kādas tur gardumas, bet viņi ēd tālāk augļus, viņi dzer sulas. Un paskaties, ieeja veikalā maksimāli, klausies, kur visi augļi pazuda? Tāpēc, ka draudzē uzvaru, bija pateicis, ka nu, mēs gavēsim Daniela gavēni. Un bija jau domāts, ka viens ābols izrādās pa diviem spaiņiem, kā tas apēd, jā? Jo viss tur kurkst un viss tur burkst. Tāpēc es domāju, ka te ir vairāk tas, ka es dzeru ūdeni. Ir kā Esteres grāmatā 4. Nodaļā 15. 16. Pāns. Estera teica, nedzersim ūdeni, neēdīsim neko 3 dienas. Jā, ir 3 dienas ir cilvēki, kuri nedzer un neēd, bet dārgie, bez ūdens mēs nevaram. Tātad ūdens ir jādzer, ir tīpaši, jo tu vairāk pa 3 dienām gavē. Bet tu atsakies no ēdiena. Pirmkārt, tas arī fiziski labāk, autofāgija labāk strādā, atjaunojās tavs organisms, viņš vieglāk pārslēdzās uz ketoniem, uz tavu iekšējo enerģiju. Tu nedod tad tam kuņģim aizmigt. Tu visu laiku viņam kaut ko met, un tāpēc tev faktiski pienāk enerģija. Te ir tas, ka tad, kad tu tā atsakies no ēdiena, tam gavēnim ir daudz lielāks spēks. Par Jēzu runājot 4. Nodaļa Mateja evaņģēlijā 1. 2. Pantā, ir teiks, ka Jēzus 40 dienas gavēja, un tad viņam sagribējās ēst. Tur, zini, ja tā padomā Jēzā, tur nav teiks par ūdeni. Vai Jēzus lietoja ūdeni? Es domāju, ka viņš lietoja ūdeni. Tuksnes atrodoties, jo cilvēks, kad ir ilgu laiku bez it kā ēdiena, viņam ātrāk sagribēsies dzert. Organisms prasa ūdeni, mēs 80% no ūdens sastāvam, ja? Tāpēc arī ūdeni nepārdzeraties, ka nevarēs, tagad es pļumpoju iekšā, tas arī nav veselīgi. Viss ar mēru, bet pats galvenais ir, ka es tanī brīdī nedomāju par ēdienu. Tagad ir laiks gavēnim, es gavēju, un tagad ir pienācis mans pusdienlaiks darbā. Es izeju ārā, es nedodos uz kafēnīcu, es iesēžos mašīnā, visi domā, ka es atbraucu uz kafēnīcu, un lai viņi ko grib domā, es atbraucu pie meža malas, es lūdzu Dievu, es saku, Dievs, man ir šī te vajadzība, man vajadzīga ir sieva, un es tā lūdzu. Dievs mans, es lūdzu tam, man jau ir jau 25, man jau ir 26 gadi, es joprojām neesmu aprecējis, Dievs, kur ir viņa, nu, es tā arī lūdzu. Un pēc tam, kad Dievs atbildēja, es tālāk atkal gavēju pa piekdienām, mums drīz ir kāzes. Dievs svētī mūsu kāzes ar savu klātbūtni. Saprot, ka tu sāc gavēt, tad tava dzīve tāda bija kaut no gada gadā, nekas īpaši nemainās. Atbildes tādas švakas, attiecības ar Dievu, nu tā, normaļok. Bet tad, kad tu sāc gavēt, tu disciplinējies. Tu paliec mērtiecīgāks, tu paliec atturīgāks. Agrāk tu nevarēji, tu tur bāzi no rīta jau pie leduskapja, ja? Pat naktīs tur tā gaismiņa, tā kā zibens nospīdēja. Daži saka, ka es naktī nav veselīgi, taču leduskapī gaismi ir priekš kam. Ja? Bet te ir tas, ka tu tā kā māki pateikt nē. Un kas paliek? Tu tāds paliec disciplinēts kristietis. Un Dievs visu to redz, kādi procesi tavā dzīvē notiek. Tātad es nēdu, es tagad lūdzu, es tagad lasu. Un Dievs uz mani ļoti spēcīgi runā. Un es arī pirms gavēņa pasaku Dievam, Dievs, es gribu gavēt 3 dienas. Un palīdz man gavēt. Un man ir tāda te tēma. Vai varbūt vairākas tēmas vienā gavēnī? Varbūt. Dievs palīdz manai ticībai, lai viņa ir stiprāka. Dievs palīdz man saņemt dziedināšanu, arī tas ir normāli, var lūgt par savu dziedināšanu ar gavēni, lai pastiprinātu lūgšanu ir. Un tu vēl pie reizes var palūgt, Dievs, man tur bērns nestaigā tavus ceļus. Jo tu lūdz par savu ticību, ja? Dievs tavu ticību stiprina, tavai dziedināšanu, tev ticība ir arī lūgt par saviem bērniem, Dievs dod, lai visi vēlni darbi ir sagrauti. Un tad tava lūgšana, viņa ir sadzirdēta augstumos, jo pasties, ka šeit ir teikts, tad 16. Pantā tālāk Mateja evaņģēlijā.
viņš saka, patiesi es jums saku, ka tie, kas tā ārēji gavē, viņi saņem jau savu algu, un tā nav laba alga. Bet kad tu gavē, svaidi savu galvu, mazgā savu vaigu, kad tu nerādies ļaudīm kā gavētājs, bet savam tēvam, kas redz slepenībā, un tavs tēvs, kas redz slepenībā, tev to atmaksās. Tad es negribu uzslaunot cilvēkiem. Es atceros, kad es gavēju par Zoju, man Ainis draugs ir. Un mēs pēc dievkalpa, tas bija trešais diena gavēnī, nezinu, man kaut kā uz kājām ļoti stipri sit, un tad man ir tā, ka man gribas staigāt uz laiku. Un es tāds, viņš tā man runāja, es tāds uz laiku, tā kā viņš tā, ko tu te dīdies? Ko tu dīdies? Tu nevaru pastāvēt normāli, a, es nevaru. Es saku, nu tā, es vienkārši tā. Es zinu, es gavēju par šo svarīgo tēmu, kur man ir vajadzīga. Ja, un te ir teikts Bībelē, ka tēvs, kas redz slepenībā, tev to atmaksās. Vai mēs nedrīkstam vispār nevienam teikt? Nu, protams, ka vīri, pasakiet savām sievām, ka es šodien gavēšu negatūmu neko. Viņi tev tur sacebs. Un tad teiks, apreč, kā man tas jāpasaka? Nu, ne jau lielīšanās pēc tu to pateici, ja, bet vienkārši, lai nebūtu lieka pēc tam izlietoti resursi, ja, un arī spēki. Tāpēc, dārgie, lai šī tēma mums ir svarīga, lai mēs atrodam šo atslēgu, kur ir noslēpta, draudzēs par to maz runā, baidās varbūt kādu apvainot, bet citādīgi mēs nebūsim stipri, mēs nebūsim aktīvi. Tādā veidā mēs zini, tā kā ir, kad tīpaši kaut kur tur Zviedrijā, kur tās fūras brauc, ir kalni, kur viņi nevar tikt augšā, un ko viņi dara, liek ķēdes uz riteņiem. Tāpēc ir mums reiz, mēs buksējam, un mēs nevaram tikt ārā no tā garīgā stauka, mēs neredzam rezultātus. Savā dzīvē nav uzvaru par manu raksturu, bet es redzu visu laiku tas, un kad tu to sāksi darīt? Sat citu, ja tu 5 dienas paņems 5. Dienā, toču nevien negribēsies strīdēties. Nevienam neko atbildēt. Tu sēdēsi tāds, tā kā balodītis. Skatīsies uz visiem, viss būs forši. Viss būs tik forši. Un zini, ko tas dod, ko tu atteicies no soctīkliem uz tām 5 dienām, piemēram. Tev rodās tāds ieradums jau. Tu pabija ar Dievu. Tu tā nostiprinājies, tu tādu svētību saņēmi, un pēc tam tu tā kā to var vadīt. Tu tā kā izlīd ārā no tiem, jo ļoti grūtas tā kā atkarība, nu gribās tur kaut ko tur, nu bišķiņ grib, nu mazlietiņ. Un saprotu, tu pēc tam saprotu, mani Dievs, es iešu atkal palūgt, es iešu atkal palasīt. Tāpēc tu, kad gavētu jebkuru tādu mirklīti, tu eji palūgt tieši par to tēmu, kura tev ir. Tu eji palasīt, tu tā kā vēl, saprot, atnāk īpaši Dieva klātbūtne. Varbūt tai laikā, kad tev tāds labums, tu to nejūti, bet kad tu iesi ārā, un sacīti, ka tu iesi ārā. Viens cilvēks, viņš, kad gāja uz darbu, viņš zināja, ka pēc darbu viņš ies ārā no gavēņa, viņš jau galdu sev uzklāja mājās. Un viņš brauca liftā. Dievs, svētī man ēdienu, kur es ēdīšu. Viņš jau liftā palūdz, lai nav jātērē laiks uz lūkšanu. Un atvērās durvis viņš pie tā galda, un tu saproti, viss, kas tur stāvēja, viss pilnībā tur bija noēsts. Jo tu saproti, psiholoģiskā trauma, es tekšu nabadziņš 3 dienas nebija ēdis. Un te var izdarīt ļoti lielu ļaunumu savai veselībai. Tā var nopelnīt cukura diabētu. Ir bijuši pat letāli. Viens vīrietis pie savas vistiņas, viņš laikam kāds 20 dienas gavēja, pie tās vistiņas arī palika. Sāk ēst uzreiz vistu. Tāpēc tev vajadzīg arī atturība, buljoniņš, putriņa, sula neskāba, varbūt persika suliņa, mierīga. Un ja tas bija 4 dienas, tad apmēram vienu dienu nāk, nu, pēc gavēņa, ja, tu izeji, tu neko smagu, neko ceptu neēd. Tāpēc tas ir tāds īpašs pārbaudījums mums, lai mums pēc tam nav slikti. Tālāk nākošais, kas ir ļoti svarīgs, par ko mēs jau runājām, tad lūkšana, mēs runājām par gavēšanu, sāc gavēt, redzēs rezultāts. Ja tu ņem gavēni ilgāk kā 5 dienas, tev jāpasaka, vai mācītājiem tas, tev jāpasaka kādam no tuvākiem cilvēkiem, kas ir garīgi, kuri arī ar Dievu, lai viņi pieskata tevi. Un garos gavēņos ilgāk pa 5 dienām bez Dieva vadības iet iekšā nedrīkst. Ja tu iesi uz rekordu, es pierādīšu, es dzirdēju, ka Andris ir gavējis tik un tik dienas, man arī vajag, kā saka, viņu vismaz sasniegt kā viņš. Tev nevajag kā viņš,
Tev nevajag nekāds, ja es iešu 40 dienas kā Jēzus, jā. Nu, Jēzus svētais gars veda, tur atteikts, tuksnesī, svētais gars viņu veda. Vai tev veda svētais gars? Tāpēc ar to kungu tev būs viegli gavēt, bet ja tu pats izdomās, tu redzēsi, cik tas būs smagi. Ja svētais gars tev vada, vispār vienkārši paiet dienas un tik forši un tāds piepildījums ir, jā. Nākošais, trešais, kas ir svarīgs, ja, tā ir lasīšana. Tātad ļoti svarīgi ne tikai lasīt Bībeli, bet viņu pārdomāt. Pārdomāt to, ko Dievs uz tevi ir runājis. Kādu atklāsmi tu esi saņēmis? Salmu pamācība 3. Nodaļa, 5. 8. pāns ir teiks, paļaujies uz to kungu no visas savas sirds un nepaļaujies uz savu prāta gudrību, bet domā uz to kungu visos savos ceļos, tad viņš darīs līdzenas tavas tekas, tad domā visos savos ceļos. Tad tu palasīji kaut ko, svarīgi lasīt, jā un amēn. Ko tev Dievs šajā rakstuvietā ir teicis? Strādājot darbā, braucot vilcienā, braucot ar mašīnu, pārdomā. Ziniet, kas mums šodien ir problēma? Informācijas trafiks. Vienkārši. Iedvesmas lido, solis tev ir raidījumi, vēl tas pamāc, vēl tur vajag ielīst, vienkārši tu esi viss nobērts ar svēturnām, ar visu ko. Zini, nav laika cilvēkiem vairs domāt, viņi nodarbojas ar garīgo pārēšanos. Viņi atnāk uz dievkalpojumu, jau pieēdušies, jau šodien jau 5 svēturnas ir noskatījušies, jau i Āfrikas, i Kanādas, i visas tur Korejas noskatījušies un atnāk tagad uz Jēkabpils vēl dievkalpojumu. Bet cik tu esi pārdomājis? Un tāpēc te teiks, bet domā uz to kungu visos savos ceļos un viņš darīs līdzenas tavas tekas. Ka tu esi ar Dievu, tavs laiks arī ātrāk iet, starcīt, kad cilvēks gavē, viņam laiks tā kā apstājas, viņš var efektīvāk, garīgi pavadīt savu laiku. Bet tā principā tavas dienas, viņas paiet, viņas tādas sekmīgas, viņas tādas piepildītas, tu tādu piepildījumu iekšai saņem. Tāpēc, ka tu pārdomā par tām lietām, kuras Dievs tev ir teicis. Tas tā kā rakstīts, ka Marija, kad viņa dzirdēja, ko eņģelis bija atnācis, un viņai teica, tu apžēlotā no tevis dzīves svētais, ja? Un rakstīts, ka viņa visus tos vārdus, ko viņa no eņģeļa dzirdēja, viņa kur salika? Viņa salika savā sirdī. Kā mēs saliekam savā sirdī vārdus? Es dzirdu. Pēc tam es cenšos tā kā, mās, kā dievkalpojums šodien? Un kā bija dievkalpojums? Saka Una Terēzei, bija labs dievkalpojums, Terēze jautā Unai. Unā, ko tu šodien dzirdēji? Es dzirdēju, ka būs mums viss labi nākošu gadu. Bet kā labi, tieši ko? Nezinu, bet mācītājs kā vienmēr ļoti labi runāja. Tu saproti, tāda lieta, nu, viņa nestrādā. Ko mēs dzirdam? Tas ir varbūt kaut kādi procenti, ja, kaut kas 10, varbūt 15, varbūt vairāk paliek, bet ja mēs vēl pierakstam, procents aug. Mans novēlējums jums uz nākošo gadu, jau šogad padomājiet, iegādājieties foršu kaut kādu kladīti. Ziet, man tāda forša te tādi kladīti, man jūs vairākas tās kladītes ir. Ja. Pirmdienām viena, viņa ir apvienota laikam ar iedvesmām un tā tālāk. Bet lai tev ir kladīte, lai tev ir pieraksti, lai tev ir Bībele, un lai tu vienkārši raksti, pieraksti, pat domā, par ko šeit Dievs runā uz manu dzīvi, kā šis punkts var nostrādāt manā dzīvē. Un tad būs tavā dzīvē tā, ka tas tā mainīs tavu dzīvi. Tev vienkārši tas vārds lidos ārā, tu būsi piepildīts. Tev nebūs nekas svarīgāks, kā ja es teicu, ne no maizes vien dzīvo cilvēks, bet no katra vārda, kas iziet no Dieva mutes, tu dzīvo no tā. Ja tu šodien neko neseņēmi, tu tas neapmierināts. Vienkārši dienu praktiski patukšo tikai savam vēderam. Jūs ziniet, šajā mazajā caurumiņā, cik tūkstoši aiziet. Mēs ar Danielu skaitījām, cik es jau tonas esmu noēdis.
reāli tur, un mēs tikai par to visu tikai domājam, par to zemišķo, par to, ko nopelnīsim. Bet ko mēs saņemam priekš gara? Jo tad, kad tu sēji garā, no neredzamā tālāk rodās redzamais. Ja tu rūpēsies par savu garīgo stāvokli un tavs garīgais stāvoklis būs sakārtots Dievu priekšā, redzēs to, ka tava dzīve būs sakārtota ārēja. Tāpēc arī Bībelē teiks, ka mācītājs vai kalpotājs nedrīkst izvēlēties nu, pirmkārt no jaunatgrieztiem, lai viņi deg un nepaceļ. Un otrais, vai kā viņi mājās uzvedās? Vai viņiem kā mājās vispār? Kā viņi vada ģimeni? Ja, tad, vai viņi paši ir iekšēji sakārtoti? Jo, kad cilvēks ir iekšēji sakārtoti, tad var redzēt, nu, kārtojās, lietas kārtojās. Tāpēc te ir tālāk teikts, neliecies sev pārmērīgi gudrs esam, bet bīsties to kungu un vairies no ļauna. Tātad bīsties kungu, un tad, kad tu zini, ka Dievs saka citādī, ka tas nav Dievam tīkams, tad vairies no ļauna. Neskaties tas, kas Dievam nav tīkams. Vairies. A, viss saka, tas ir forši, a, tas ir smieklīgi. A, tu saproti, ka tas man galīgi nav vajadzīgs. Es vienkārši vairos, es eju projām, es skatos uz kaut kādām lietām, kuras ir vardarbība, es eju projām. Es negribu, jo tas, ko es redzēšu, tas paliks man atmiņā, tas man pēc tam es domāšu vakarā. Es ticu, ka mums arī baigi nav jābūt politikā. Tas arī ļoti stipri mūs tā kā piepilda, mēs baigi esam nodarbināti ar to. Apustuļi bija ārpus politikas. Viņi bija nodarbināti ar Dievu vārdu, ar lūkšanā, viņi lūdza par valdību, viņi mācīja cilvēks, ja jūs esat kalpi, tad kalpojat kā tam kungam šiem cilvēkiem. Mēs varam likt savus paraksts, kur mēs sakam, tas ir pret, mēs varam iet un mēs varam darīt, un tas mūsu pienākums, kā dzīvojam šajā valstī, bet nedzīvot ar politiku, dzīvot ar Kristu. Un ar atklāsmi pat jautāt Dievam, Dievs atnāks Krievu uz Latviju. Tu runā uz manu sirdi, varbūt savu sāpņiem, varbūt neklausies blogaros, jā, būs, nē, nebūs. Tu vari uzdot arī Dievam jautājumus, un Dievs, viņš zina visas lietas, ja viņam būs vajadzība, viņš tev pateiks to. Viņam nav problēmas, bet galvenais, kad tu jau neesi piepildīts ar pasaulīgo. Tu esi devis Dievam iespēju, Dievs, tu esi labākais politiķis, tu esi tas, kurš zini, kā viss būs, tāpēc man pasaki. Un tālāk ir teikts, ka tās būs zāles tavai miesai, kas atspirdzina. Un tad, kad tu būsi Dievu vārdā, tu redzēsi to, ka ja ir kaut kādas problēmas ar veģetatīvo centrālo nervu sistēmu, redzēsi to, ka pakāpeniski, ka tu būsi Dievu vārdā, Dievu vārds nesīs tev mieru, Dievu vārds dos tev atklāsmes. Tu būsi citā dimensijā, tu būsi savienots ar Dievu. Tas nenozīmē, ka mums nav jādomā par zemišķām lietām. Mēs domājam darbā, par ģimeni, mēs domājam par lietām. Bet te ir tas mans prāts, tomēr vairāk ir saistīts ar to, ko tu Dievs esi teicis. Man tas ir interesanti. Man Dievs šodien pateicis, man Dievs šodien ir atklājis. Un tad, kad mēs esam kaut kur mājas grupā, piemēram pļaviņās, mēs pārunājam svētdienas divkopu, mēs kaut ko sadzirdējam, mēs vēl pieliekam savas lietas klāt vai vienkārši paceļam kaut kādas atklāsmes. Un var redzēt, ka cilvēks tiešām ir piepildīts ar šo vārdu. Un tad tālāk Bībelē teiks, ka šis cilvēks būs sekmīgs visos savos ceļos. Pasties Jozovā 1:8. Lai tava mute nepamet šo bauslības grāmatu, bet apdomā dienām un naktīm, ka tu vari turēt un darīt visu, kas tur ir rakstīts, tad tavi ceļi tev labi izdosies un tad tev laimēsies. No kā viņam tā viss laimēs, no kā viņam tā viss izdodās, no kuriec viņam tāds spēks visu to darīt? No tā, ka viņš lasa. Un ja viņš nelasa, viņam garīgais ātrums sāk mazināties. Viņš arī mazāk uzspēj šeit virs zemes. Es agrāk, kad laicīgā darbā strādāju, kad es skrienu uz maršrutnieku, viņš aiziet man degunu priekšā. Vienreiz un atkal otrreiz, un es kavējos, un man nērti ir. Es zināju to. Problēma ir manā garīgā stāvoklī. Tāpēc, ja tu esi ar Dievu savienots,
Protams, nenozīmē, ka tu visur visu uzspēr, mēs esam cilvēki. Bet tu redzi, ka tev tā kā brūk, jūk, viss nesakārtots, ne ģimene attiecībās, ne darbā, visi visur apkārt ir vainīgi. Bet tikai ne tu, tad ir problēma tevī. Tāpēc ļoti svarīgi, lai Dievs dot tev pamatu, lai tu stāv uz Dieva vārda, un tu redzēsi, tev laimēsies, tev būs izdošanās, tev būs sakārtošana, tu varēsi paveikt to, tu paveikt to, tu varēsi vienkārši būt tik enerģijas pilns, no kurienes tā enerģija, no kurienes tas spēks? No Dieva vārda. Viņš tāpēc, ka tev baro, Dievs uz tevi runā un Dievs tev pavada. Un pēdējais, ja, tātad trešais bija, tātad, vai ceturtais bija pārdomāt, ja, Dieva vārdu, lasīt un pārdomāt. Un pēdējais ir būt daļa no draudzes. Ja tu gribi būt sekmīgs, domā, tu viens pats, tu būsi viens pats mājās, tu bez draudzes, tu tāds rangers esi, tāds pats vienpatis, ja, nesanāks. Man ir mācītāji, piemēram, Viļņā, daudz pazīst Anatolijs Dmitruks. Labs mācītājs, viņš šeit sludināja, laikam daudz vēl joprojām viņa svētura atcerās. Ļoti svētīgs, svaidīts, pie 40 gadiem jau kā mācītājs, viņš ļoti daudz svētrunas runā, visi tik dziļas. Viņš arī Viļņā būvēja draudzi. Un draudzē pietrūka nauda, un viņš aizbrauc uz Ameriku, kur viņam ir radinieki, pastrādāt pusgadu un nopelnīt naudiņu celtniecībā Amerikā. Priekš draudzes. Viņš saka, es pusgadu tur biju, strādāju. Viņš to teica draudzē, un es garīgi atslābu. Viņš pat tur gāja uz kaut kādiem dievkalpiem, bet viņš nebija iesaistīts Dieva darbā. Un viņš garīgi atslāba. Viņš tikai es reāli jūtu garīgu atslābumu. Tāpēc Jēzus atnāks pēc savas draudzes. Viņš atnāks pēc savas līgavas. Un Bībelē teiks, ka viena pati roka bez miesas, viņa neko nespēja. Katram mēs esam kā miesas locekļi, un katram ir sava daļa šajā miesā. Un tāpēc ļoti, ļoti svarīgi, lai es tā kā domāju par to, kas notiek draudzē. Es atceros, ka es tikko biju atgriezies. Man tā gribējās, tātad, lai remonts kaut kāds mainās. Es tā kā pa visu domāju, kā es vedīšu tos cilvēkus uz draudzi un kā viņi uztvers to baznīcu. Man tā gribējās, lai nekas no draudzes neatbiedē, lai es varētu vest šeit cilvēks. Un es saku, kad es biju Amerikā vienā ļoti pazīstamajā draudzē daudziem cilvēkiem, es pat atceros, kad es izkāpu ārā no mašīnas, es saku sievai, var es skriešu? Viņa saka, skrien. Es vienkārši skrēju uz to draudzi. Es domāju, ka daudz tāpat jūtās, ka brauc uz draudzi uzvaru, skatoties tikai online. Tāpēc, ka es to draudzi redzēju tikai online, es redzēju, kā viņa atvērās. Kad viņi vērās vaļā, es sakoju, ka tur nebija, kur ābolim nokrist. Bija pilna zāle, tā draudze ļoti dinamiski izauga. Un es to visu tā kā skatījos, kā, ko? Un es tā kā gribēju, nu kā viņiem tur? Es tā kā internetā. Un es vienkārši skrēju. Es ieskrēju iekšā. Viņi visi viens otrs sveicina. Es skatos, mācītājs arī rindas beigās stāv un sveicina. Es domāju, o, super! Es sēdēju tajā draudzē un skatījos. Es saku, Dievs, es kādreiz gribētu, lai mums tāda pati draudze būtu, kur es varētu vest cilvēkus. Man nebūtu kauns, un tādā te sabiedrība atvest cilvēkus. Saprotu, un tu dzīvo draudzē, tu dzīvo ar to, lai progresētu, lai šeit cilvēki varētu augt, lai cilvēki varētu mainīties. Kā mēs ar Dāvidu runājām, mums nav lielākas laimes un prieka, kā redzēt, ka cilvēki atnāca varu tādu mazliet bēdīgi, bet tie tārā smaidīgi, viņi saņēma atbildes. Man priekšķudien bija redzēt Lauru, ar kuru mēs sazanāmies, satiekamies, pārunājam garīgas lietas, un es redzu, ka Laura ielidoja. Ircerēs, ka Laura, kā iet, ārprāts. Apēc tam skaties jau, zini, mēs bieži vien tā kā tas kāpuriņš no kūniņas lienam ārā. Un tā gribētos, lai kāds paņem ar nazīti, tā kā, nu, lai tam kāpuriņam ir vieglāk. Mēs tā gribētu, lai visu izdara draudzi. Cerēt, cilvēki nāk un saka, vienreiz viens narkomāns bijušais, viņš palika kristiets, viņam kaut kas bija uznāts, viņš man nāk laut. Tas bija jau citā draudzē. Ei, kas tā pa mīlestību draudzē? Kāpēc manu 6000 draudz nevar atdot? Es saku, tu biji pasaulē, tu ņēmi kredītus, tu tērēji uz narkotikām, tu tad nejautāji draudzē, vai man to vajag darīt vai nē.
A tagad tev vajag tagad draudze, jāparāda milsti, jāatmaksā mani kredīti. Es saku, pagad, tu nemanipulē lūdzu. Tāpēc, kas šodien ir svarīgs? Ja, ka es saprotu, ka es esmu šeit, un mans tāds uzdāmas ir. Man neviens neko nav parādā. Bībalē teiks, nepalieciet nevienam neko parādā, ka tikai, ka citu mīlat. Zini, kāds man parāds ir uz nākošo gadu, es pārnesu. Es par centos, tas nav mainticība. Bet es reāli gribēju sakārtot visas lietas. Aizbraucu tur, atdevu tur, nu, par celtnieci. Tur centos, lai viss tā kā ir, nu, atdots pa maksimāli, cik bija iespējams, jā. Bet tā aizgāja doma, par ko es teicu? Nepalieciet, jā, uz nākošo gadu paliek parāds. Man, jums, man katrs ir jāmīl. Un es negaidu, ka vot es tā kā skatos, nu, tur tā kā, Marija, tev vairāk man vajadzētu mīlēt un tā. Saprot, es no savas puses, un zin, kā saka, mīlēts ir tas, kurš pat dzīvo mīlestībā. Esat pamanījuši? Vot es mīlu. Es visus mīlu. Tādu vieglāk ir mīlēt. Tāpēc, ja tu gribi palīdzēt citam cilvēkam, viņam ir arī uzdevums mani mīlēt. A kā es viņam varu palīdzēt piepildīt uzdevumu? Jo man jādzīvo nevis sev, man jādzīvo citam, lai citam ir sekmes. Un Dievs paprasīs, vai tu mīlēji. Viņš paprasīja to Pēterim. Es tarp citu arī pavisam nesen divas dienas atpakaļ saku Dievam, Jēzu, tu lūdzi Pēterim atbildēt uz jautājumu, vai tu, Pēteri, mani mīli vairāk nekā šie? Un es Dievam pateicu, Dievs, tu tā jautāji Pēterim, un es tev ļoti lūdzu, es gribu tevi stiprāk mīlēt nekā visi mācītāji Latvijā. Kā es domāju, tas ir egoistiska lūkšana? Tas ir kaut kas nepareizi? Vai var tā lūgt? Ja Jēzus pateica, reku, Pēteri, tu un reku visi pārējie 11 vai tur 10 tai laikā bija, viņš tā, vai tu mani, Pēteri, vairāk mīli nekā šie? Protams, Pēteris nevarēja, un es nekad nevarēšu pateikt tā, jā, beidzot, nu nevar to nomērīt, jā. Bet Dievs izdara tā manā sirdī, lai es tevi tā mīlu, nu tā mīlu, ka man, nu, es vienkārši esmu Jēzus fans. Zini, kad cilvēki ir fani? Var redzēt, ka viņš fano par Jēzu, bet ir cilvēki ticīgie, bet ir tādi, kuri tā mīli Jēzu. Un kad tu tā mīli Jēzu, tad tev nav grūti kalpot, tev nav grūti ziedot, tev nav grūti iet uz dievkalpojumu, tev nav grūti tur to un to. Un tāpēc man ir jābūt tādam, ka lai tev ir vieglāk piepildīt misiju, es gribu būt tev par piemēru, lai tu var iemācīties no manis, tāpēc Dievs palīdz man. Es gribu, lai draudze var skatīties un teikt, o, es arī tā gribu, es arī šitā gribu. Es gribu, Dievs mans, lai tu izdari to manā dzīvē, lai esam par svētību maniem brāļiem un māsām. Lai nav tā, ka es tur, kā saka, kāpju uz kāju un saku, nu tev jāmīl, provocēšu kaut kā, jā. Un tagad, saprot, lai ir tā, ka es viņiem palīdzu tieši. Un tā arī mana kalpoša, tā arī mana nomieršana. Kāpēc mums ir problēmas, ka mēs tā kā nevaram, tāpēc, ka joprojām mēs ar savu ego esam. Joprojām, ot, es domāju, ka gavēns mums ļoti palīdz nomirt, un starp citu domājot par narcisiem, par kuriem es bieži arī saku, tiem egoistu, tiem, kuriem viss ir man, un kā, es domāju, Dievs, nu kā viņiem palīdzēt, nu reāls cilvēks saka, nu nemainās viņi. Es te domāju tā, vienīgais, kas viņiem var palīdzēt, jā. Ļoti palīdzēt, ja viņi vienkārši atzīst to, pateiks, Dievs, tu man var palīdzēt, sāks lūgt un sāks gavēt. Tur sāksies tādi procesi, jo tad, kad cilvēks sāk gavēt, arī garīgā pasaule redz, viņam sāk spiesties virsū, sāk uzbrukumu būt. Un tur sāk līst ārā tajā laikā, tieši, kad cilvēks gavē tādas lietas. Tāpēc, ja tu pēkšņi sāc gavēt, ja, un tev izlīdīs kaut kāda atsirdība, ja, tad nepārstāja gavēt. Vienkārši saka, Dievs, es redzu, ir, lūdzu piedod, palīdzi man un ej tālāk. Amen. Tāpēc, ja tu tāds būsi, par ko mēs šodien runājam, tu lūksi Dievu un visu darīsi, ejot no kalna lejā. Neej mājās, nekā pārā no mašīnas. Ja tu esi viss uzvilkts, tu ej mājās, tu nes atmosfēru. Tu zini, kas būs mājās? Tu būsi neapmierināts.
kāpēc viss te ir augsts, kāpēc tu man no ledus skapi dod tās kotletes. Tu nē, tu biji uzsildījis, tu pats kaut kur tur uzkāries mobīlē. Zini, kā mēs bieži nākam mobīlējā? Vēlkam nost. Vīriņ, čau. Mēs vēl tur esam internetā, jā, un kaut kur uzkārušies, un tur jau viss ir atzis. Saprot, tu nebūsi uzvilks, tu būsi piepildīts, tāpēc, ja tev ir sirdī kaut kāds nemieris, tev ir kaut kas uzvilcis, tev kaut kas nav kārtība, tu esi moška internetā ielīdzinēt, kur vajag, un tev nav Dieva klātbūtnes, tev ir iekšā nosodījums. Neej pie cilvēkiem, paliec sēdot mašīnā, palūdz Dievam piedošanu, sakārto savu garīgo stāvokli, un tad ej mājās. Un tu redzēsi, kāda būs garīga atmosfēra, pavisam viss mainīsies. It īpaši es to runāju vīriem, mēs nesam to Dievu klātbūtni, tāpēc sakārto savas attiecības. Pirmais, tātad otrais mēs runājam lasīšana vai gavēšana, lasīšana, pārdomāšana un pēdējais esi daļa no draudzes. Dzīvo ar draudzes dzīvi, lūdz par draudzi. Es lūdzu, ko Dievs dod, lai cilvēkiem ir labprātība vienam uz otru. Dod Dievs, lai viņi viens otru mīl. Es ticu, ka Dievs šīs lūkšanas atbildēs. Un ved cilvēks uz draudzi, aicini. Gan jau solis tevi izdarīs savu darbu. Nē, tev tas ir jādara no savas puses, un es ticu, ka tas nav man pat jāsaka kā balss. Es domāju, ka jūs ļoti gribat, lai šeit visi būtu jūsu radnieki un visi pilsēti būtu draudzē pareizi. Slavu Dievam. Nu, mēs tad palūksim, lai Dievs mums palīdz šajā jomā. Kāds kaut ko saņēma šodien? Tas bija kādam, vai tas bija viss zināms? Tas bija kādam runājuši, tad bija kādam vajadzīgs? Tad saliekam tās atslēgas kabatā un nesam tad tālāk un lietojam, kad viņas ir vajadzīgas. Ja? Palūksim. Mans dārgais debesu Tēvs, es pateicos Tev, ka Tu esi devis mums piedzimt no augšienes. Paldies Tev, mans mīļais Dievs, ka Tu mums dod izaugt garīgi, ka mēs pārstājam skatīties uz pat ārējiem apstākļiem. Mēs gribam sadzirdēt Dievs, ko Tu mūsos pateiksi, kāds uzdevums ir katram no mums, un lai Tavs plāns varētu pilnībā būt paveikts, tāpēc es Tev ļoti lūdzu, mans mīļais Dievs, svētī mūs, lai mēs esam draudzi, kura lūdz, un tad būs draudzi, kura mīl, bet ne mīlestība, priekš tomēr es ticu, ka ir tā savienība ar Tevi, tā sadraudzība ar Tevi, tas, ka mēs bez Tevis dzīvot nevaram, un tad tas rezultāts būs, kad nav nekas labāks par Dievu, ka es viņu tā mīlu, tāpēc ļoti lūdzu, mans mīļais Dievs, svētī mūs, vādi mūs, dod mums mīļais, lai mēs pielietojam tos resursus, ko pielietoja apustuļi, lai skaidrāk Tevi dzirdētu, viņi pavadīja laiku lūkšanā, un tad svētais gars arī uz viņiem runāja. Es ļoti lūdzu, mans mīļais Dievs, svētī mūs, lai mēs esam progresīvi, lai mums ir briedums, lai mēs neesam kā zīdaiņi, kuri var runāt, domāt, darīt tādas, nu, nepriekš garīgi briedušiem tādas rīcības, kuras būtu zīmīgas. Tāpēc ļoti lūdzu Dievs svētī mūs, vadi mūs, lai mēs esam tādi pateicīgi, lai mēs esam tādi piepildīti, lai mēs esam tādi pilni Tavas mīlestības, ka atrodoties ar mums, ka gribas dzīvot, gribas kalpot, gribas lūgt, gribas nodoties pilnībā Dievam, tāpēc, ka ir kādi šajā draudzē, kuri tādi ir, un es gribu Dievs lūgt Tevi, lai tiešām mēs visi esam tādi, kuriem dzīvot ir Kristus, kuriem ir šeit virs zemes atrašanās, tas ir, lai citi būtu glābti, lai citiem būtu kaut kāda gaismiņa parādīta. Tāpēc ļoti lūdzu Dievs svētī mūs, palīdz mums arī pārējās lietās, materiālajās, kurās katram ir kāds problēmas, ir lūdzu Dievs, tās ir tās piemetamās lietas, tu teici, papriekš meklē manu valstību un viņa taisnību, tad pārējās lietas tev tiks piemests. Tāpēc svētī mans Dievs, lai mēs arī mākam pārdomāt par to, ko mēs esam dzirdējuši, lai mēs pierakstam, lai mēs iemācamies pierakstīt svētī mūsu Dievs dzīvi, lai mēs no gada gadā tiešām esam tādi atbrīvojušies no sava es, pirmkārt, no negatīvās pagātnes, no traumām, no rētām, kas ir bijušas,
Jēzus, tu esi mūsu dziednieks un tu esi interesēts ne tik pat mūsu miesā kā mūsu garā, jo kad mūsu dvēseli dziednā, tad arī miesa atdzīvojās, tad arī tur viss tā kā sakārtojās. Tāpēc palīdzi, lai tavs vārds mums iet pa priekšu, lai mēs arī esam draudzē un kāds atrona savu vietu kalpošanu un tādā pazemībā iet un saka, Dievs, es esmu ļoti pateicīgs Tev par to, ka Tu man esi atvedis pie šiem svētajiem cilvēkiem. Paldies Tev, Dievs, ka es varu būt daļa no tā un ka es varu pakalpot ar to, ko Tu man esi devis. Paldies Tev, mans mīļais Dievs, esmu ļoti pateicīgs Tev par šiem svētajiem, par šiem izredzētajiem. Paldies Tev, ka šajā gadā Tu daudz no viņiem esi glābs, Tu no daudziem no viņiem Tu esi arī devis šo ūdens kristības un viņi slēguši derību ar Tev. Paldies Tev, mans Dievs, par visu mūsu online draudzi, kur šogad arī barojās no draudzes uzvaras galdu un viņi bija tik laimīgi, viņi tik daudz saņēma svētības. Dievs, paldies Tev par solis Tavai kalpošanu. Paldies, ka Tu esi tik daudz šogad izdarījis, Dievs, paldies Tev par katru sakotāju, kurš ir abonējis mūsu kanālu. Mēs esam ļoti pateicīgi, ka mūsu kanāls ir izaudzis un viss tā kā paplašinās un viss tā kā tiek piemests. Un mums draudz ir vēl tā kā pilnveidojusies. Tik daudz visa kā, par ko mēs tikai varam pateikt, Dievs, paldies! Paldies, paldies, lai tik tas Tev kalpo, lai tik tas nepaliek par elku, lai tik ar to mēs nesākam dzīvot un tā kā no tā baroties un lepoties, bet lai mūsu lepošanās ir ar mūsu kungu Jēzu, ka mēs, Dievs dārgais, Tevi pazīstam, ka mēs esam Tavi kalpi un ka Tu mums esi visu devis kalpošanai. Paldies Tev, es svētīšu šos cilvēkus uz nākošo gadu, lai nākošais gads būtu mīlestības gads, tāds iesakņošanās mīlestība, jo kas mīl, tas ir brīvs no bailēm, tas ir brīvs no nosodīšanas. Viņš jau ir ieguvējis, viņš dzīvo mīlestībā un šī mīlestība ir kā okeāns tavs. Tur viņu nevar izsmelt, lai tu cik smeltu, tur visu laiku ir un ir un ir, tāpēc Dievs dārgais dod, lai tādi mēs esam, tādi aplaimoti, tādi apmierināti, mēs nākam apmierināt ar mūsu Dievu, ar viņa raksturu, ar viņa attieksmi, ar to, ko viņš mums nav devis pat apmierināt, jo mēs zinām, ka viņš dod mums kaut ko daudz labāku, tikai saka, mazliet pagaidi, es tev iedošu pašu labāko, es jau tagad tev iedotu, bet tu vēl neesi gatava uz to, ko es gribu tev iedot, tāpēc es tev sagatavošu un es tev iedošu to pašu labāko, kas man bija sagatavots priekš tevis. Es ļoti lūdzu, Dievs, svētī mūs, vadi mūs un dāvā, Dievs, lai viss, kas mūsu dzīvē atnāk, lai tas viss ir atgriezts Tev par slavu un par godu, un lai tas viss ir efektīvs Tavai valstībai. Svētī Dievs šos cilvēkus un pavadi nākamajā gadā, lai ir pasargāti no vīrusiem, slimībām, nelēmas gadījumiem, lai finansiāls ir izrāviens nākamajā gadā, lai tiešām plūst pāri viņu sirdis ar pateicību no tā, ko Dievs ir darījis, lai ir tāds garīgs izrāviens, lai ir patstāvība lūkšanās, vārda lasīšana, lai nav kaut kāds haos, lai katram tā kā iekārtojas tas lūkšanas laiks un lasīšanas laiks. Es ļoti lūdzu, Dievs, lai draudzi sakārtot, lai vēl iekārtojas daudz lietas, kuras ir vajadzīgas draudzei, un lai no šiem cilvēkiem Dievs izveidojas tiešām tāda spēcīga armija, kura atkaros cilvēkus no Sātana rokām, un viņi piederēs Tev ar Jēzus Kristus spēku un ar Svētā Gara atbalstu. Es pateicos Tev par visu manam mīļajam Dievam, Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam. Amen. Ja šajā zālē ir kāds cilvēks, kurš šodien gribētu atdot savu sirdi Jēzum, ja tu gribi pieņemt Jēzu, lai šodien visi draudz par Tevi palūdz, lai tu nākošajā gadā ieiet tāds atjaunots, nodevies Dievam. Zini, pareizi pogu pirmo vajag aizpogāt. Tālāk aizies viss pareizi. Tikai izdari pirmo šo te pareizi. Tāpēc pareizi būs, ja tu izsūdzēsi savus grēkus, tu atjaunosies Dievu priekšā, sakot, Dievs, nu es nevaru. Man ir vajadzīga Tava palīdzība. Un Dievs tādiem cilvēkiem iedos savu žēlastību, iedos savu palīdzību. Tāpēc, ja šeit ir tāds cilvēks, kurš grib pieņemt Jēzu, kurš negrib tā kā, nu, es ticu Dievam, bet es neredzu, ka Dievs darbotos, es pats savus ceļus staigā, bet es šodien Dievs nododos Tev, lai notiek ne mans prāts, bet Tavs prāts. Ja vajag kaut ko, lai sadeg manā dzīvē, lai kaut kas vienkārši radikāli izmainās, es nepie kā neturos. Dievs, es turos pie Tevis, dod man, kas man ir vajadzīgs un paņem, kas manā dzīvē ir liekas.
Tāpēc, ja šeit ir cilvēks, kurš grib nodot savu sirdi Jēzum, var iznākt priekšā, mēs par tevi palūksim. Kurš grib šodien atjaunoties, ieiet nākamajā gadā ar tādu iedvesmu, ka es gribu, Dievs, es saprotu, ka nekas šai pasaulē interesantāks nav, kā kalpot Dievam, kā darīt viņa darbu. Es gribu, Dievs, tuvāk pietuvoties Tev. Es gribu, lai noņemtu visi šķēši, kas mani baida. Dievs palīdzēs, Dievs stiprinās. Tāpēc lūdzu nāciet, mēs lūksim. Mēs lūksim. Paldies Tev. Jūs esat pieņemuši Jēzu? Mans Dievs, paldies Tev par māsu. Man lūdzu, Dievs, stiprina viņas garu, dvēseli un miesu. Palīdz Dievs, lai viņa vienmēr arī apzinās to, ka Dieva druvā nav pensionāri, nav veci cilvēki, bet tie visi ir trauki. Un vien tu teici, kas būs trauks tīrs, tas būs trauks godam, sagatavots ikatram labam darbam. Tāpēc svētī Dievs tos darbus, kurus tu esi paredzējis māsas dzīvē. Kāpēc viņa ir virs zemes? Kas viņai ir jādara, Dievs, lai viņa izdara to? Lai tu viņu vēl vairāk piepildi, lai viņas dzīvē būtu tava godība, lai nav nekādi elki, lai nekas nav, Dievs, dārgāks par tevi. Jēzus vārdā, es lūdzu Dievs svētī un palīdz, kungs Jēzu, lai arī tālāk tā soļošana pa tavām pēdām ir droša, lai kājas netrīc, lai ir skaidrāks redzējums, lai ir vairāk spēka. Lai viņu vairāk pavada Dievs pārdomās lūkšanā, lūdzu Dievs svētī viņu, lai ir pareizs izvēles izdarīts, par kurām viņa arī tā kā bīgi bieži vien piet un pārdomā, Dievs dod viņai, lai viņas jā ir jā un nē ir nē. Paldies Tev, Dievs. Paldies par Lauru, es pateicos Tev, Dievs, arī tālāku vadi, māsu kungs savā uzvaras gājienā. Paldies, Jēzus, ka Tu esi visu uzvarējis. Paldies, Jēzus, ka Tu šodien esi viņā, un tas nozīmē, ka uzvara ir, uzvara būs. Un es lūdzu Dievs svētī, lai pat ne uzvara viņai galvenais, ne sekmes viņai galvenais. Galvenais ir Tava klātbūtne, galvenais miers sirdī, galvenais Dievs, ka ne viņa sevi gana, bet Tu viņu gani, Tu viņu vadi uz savām zaļainajām ganībām. Es lūdzu Dievs, lai viņu vienmēr iet cauri durvīm, Jēzus. Tieši tā, Jēzus, kā Tu esi paredzējis, neko man nevajag, kas nav nācis no Tavas rokas. Tāpēc es gribu, Dievs, dārgais, visu no Tevis, lai notiek Tavs prāts kā debesīs, tā arī virs zemes, Jēzus vārdā. Es lūdzu, mans mīļais Dievs, Tavā savu žēlstību, Dievs, savienē, paldies Tev. Es lūdzu, mans kungs Jēzu, lai visi tās zināšanas, kuras Tu viņai esi devis, Dievs, do, lai tas paliek par praksi, kā ir mācīta, kā ir saņēmusi atklāsmi. Palīdz Dievs nepārdot šīs atklāsmes tam, kurš nāk nozagt un nokaut un vispār izpostīt. Jēzus vārdā es lūdzu, dod viņai aizsardzību par viņas domām, par viņas sirdi, lai viņa ir svaidīta, piepildīta, lai pārdabisks miers ir viņas dzīvē, lai viņa ir iesakņojusies Dievā un barojās no Dieva, lai tiešām viņas gars ir savienots, Dievs, ar Tavu garu, un Tavā garā ir viss, kas ir vajadzīgs, kā bērns atrodoties mātes vēderā, viss ir placentā, tāpēc, lai viņa arī tāpat barojās, Dievs, no Tevis, tādā veidā viņa arī aug, tādā veidā arī viņas dzīvē noteikti dažādas pārmaiņas, lūdzu, Dievs, Jēzus Kristus vārdā, āmen, paldies Tev par manu māsu, lūdzu, Dievs, dargais, arī viņas dzīvē, lai notiek pārdabiskas lietas, Dievs, dārgais, ļoti lūdzu, Dievs, šo te jaunību, šos jaunos gadus, Dievs, lai tas viss, Jēzu, ir virzīts ar Tavu spēku un Tavu žēlstību. Lūdzu svaidījumu, lūdzu patstāvību uz Taviem ceļiem, Dievs, lai viņi nav kā uz slidenā ceļa, ka tā kā pa labi, pa kreis kājas, tā kā izslīd, bet Dievs, dārgais, dod viņai iet Jēzu un pa to ceļu, kuru Tu piedāvā un saka, ka šis ceļš ir tas īstais ceļš vēlreiz un vēlreiz, ka pa šo ceļu iesi un aiziesi un ieraudzīsi Dievu godību un Dievu slavu un nekad nenožēlos, ka Tu uzticēji šim ceļam Jēzus vārdā. Paldies Tev, Dievs, pa Tērēzīti, paldies Tev. Es ļoti lūdzu, Dievs, mīļais, lai Tava roka arī tālāk, Dievs,
ir spēcīgi viņas dzīvē, jau no mācas miesām bija izredzēta Dievs kalpošanai Tev. Dievs, tāpēc, lai tas uguns Dievs, kurš Tev ir, lai neapdzēšās ne ar ko, kas ir no šīs pasaules. Dievs, es Tev ļoti lūdzu, lai uguns paliek spēcīgāks un spēcīgāks, lai aizdegās vēl daudzas sirds, par kurām viņi pat nevar iedomāties. Bet es Tev ļoti lūdzu, Dievs, mīļais, lai vēl lielāka nopietnīga, vēl lielāks tā kā fokus paliek viņas dzīvē, tā kā nocentrējās lietas viņas dzīvē, apskaidrojās, lai tu viņu tā kā vēl pagriez un tā kā novirzi un tā kā saki, tagad ej, un lai viņi ieraug Dievs, kas ir tas mērķis, kurien viņai iet, un lai viņi iet, Jēzu, un viņa iet, un iet tik stipri, cik tu viņai dod šo spēku, iet Jēzus vārdā. Paldies Tev, Tēvs, lūdzu, Dievs, dacīt arī svētī, lai viņas dzīvē, Jēzu, Tava godība spēcīgi parādās, Tava žēlstība, apžēlošana, Tavs miers, Tavs spēks, lai vienmēr ir viņā, ka viņa Tevī meklē savu spēku, Tevī meklē savu vēldzi mierinājumu, Jēzus vārdā. Lūdzu, palīdz arī šim cilvēkam, Dievs, lai viņam viss skaidrojas, lai viņam viss, Dievs, dārgais, izmainās, lai viņš ir jauns radījums Kristu Jēzu. Ļoti lūdzu, Dievs, lai viņam visi dziedināts viņā, visi gari, kas ir bijuši no senčiem, lai tai viss ļaunums ir no viņa atraisīts, lai ir nocirs, lai viņš var nodoties Tev un kalpot Tev Jēzus vārdā. Lūdzu, Dievs, dārgais, palīdz manai māsai arī. Viņai dāvā savu žēlstību, savu spēku, savu svaidījumu, atjaunošanu. Arī tālāk, Dievs, tādus iekšējos tā kā meklējumos, vēl Dievs viņu vēl joprojām tā kā grib tiešāk, grib konkrētāk, grib skaidrāk. Dievs vēl, lai nav nekāda tā kā iekšēja tāda mākoņa, Dievs, dārgais, lai nav kāds ar mākoņu, tā kā atrodas miglā, Dievs, lai migla aiziet, Dievs, lai viņi ierauga skaidri lietas, Dievs, par kurām viņi ir jautājis, par kurām viņi domājis, un tā kā iekšēji uzdevis, Dievs, bet kā, Dievs, kā šis, kā tas, un lūdzu, Dievs, dārgais, pasaki, kā tas un kā tas, kā tu to redzi, Dievs, un viņa grib redzēt, kā tu, Dievs, redzi, viņa grib runāt, kā tu gribi, lai viņa runā, un pieņem lēmumus, kurus, Dievs, jau tu esi pieņēmis, jau pirms šī pasaule bija radīta, dod viņai iet pa tavām pēdām, pa taviem lēmumiem, pa tavu gribu, Dievs, lai tas tā arī visi viņas dzīvē ir, un tad pietiks viņai spēka, pietiks Dievs gudrības, pietiks, un viņai būs sekmes, būs izdošanās, Jēzus vārdā. Paldies Tev, Tēvs, es pateicos Tev arī par šo Tavu kalpu, kuru Tu esi izredzējis, Dievs, kuru Tu esi ar lielu spēku pievērsis Sev, lai viņā varētu piederēt Tev vienīgi un būt Tavs instruments Tavā rokā, kura skanēs uz visām tām notēm, uz kurām Tu, Dievs, dārgais, spiedīs. Tāpēc paldies Tev, mīļais Dievs, ka dažādas melodijas ir viņas dzīvē, dažādi tempi, dažādi tie ritmi, Dievs, tāpēc ļoti lūdzu Dievs svētī, lai viņa arī tālāk, kungs, Jēzu, var paļauties, lai skan, Dievs, lai skan pēc tā, kas ir Tavā sirdī. Jēzus vārdā svētī viņu, vadi viņu, lai viņi ir gudra kā sieva, kā māte, Dievs, visās situācijās, jo viņa bieži kā žanglē, viņai tur tie pienākumi, tur un visa kā. Es ļoti lūdzu, Dievs, palīdz viņai pavadīt laiku ar Tevi, Jēzu, un kāp lejā no šī kalna, un tad rīkoties, un tad pieņemt lēmumus, un tad risināt lietas. Es zinu, ka tad būs tas viegli, svētīgi, un nebūs jānožēlo, nebūs šaubas par to, ko viņa ir darījusi. Jēzus Kristus vārdā, paldies Tev, Tēvs. Lūdzu, Jānim arī dod svaidību, Dievs, dubultā veidā, Jēzus vārdā, lai ir izaugsme, lai sirds ir plašāk, Dievs, lai viņa nav tā kā viena izmēra, lai viņa tāda paplašināta. Es ļoti lūdzu, lai tur ielīst vairāk Tavas klātbūtnes, Tavas žēlastības, lai neierobežo nekad Tevi, Dievs, ar savu prātu. Tu gribi darīt daudz lielākas lietas, ar vēl lielāku spēku, kādu viņš vispār nekad nav pieredzējis. Jēzus vārdā, lai tas notiek, Dievs, lai viņš ierauga, kādus brīnumus Tu, Dievs, dargais, esi sagatavojis tieši, lai dotu viņa dzīvē. Paldies Tev, es pateicos Tev par to, Jēzus vārdā. Paldies Tev, mans mīļais Dievs, arī par šo kalpu, kuru Tu, Dievs, arī esi izredzējis no mācas miesām, kurš ir nodots Tev, lai piepildās Tavi plāni. Es ļoti lūdzu svētī, pavadi, žēlastību dodi, mieru savu dodi. Es lūdzu, Dievs, dārgais, lai skaidrība, lai vadība, lai Tu, Dievs, ar vien, Dievs, dod viņai soļot apsolītajā zemē, kur piens un medus tek, un neatkāpties, Dievs, tur, kur kāju nolika patiesībā, tur arī, Dievs, lai stāv.
un tālāk dar, un tālāk dar, un tā, lai viņa arī ar vien Dievs ieiet tur, kur Jēzu, tu biji paredzējis, lai viņa ieiet. Es ļoti lūdzu Dievs svētī un pasargu viņu no visa ļauna Jēzus Kristus vārdā. Amen. Mani mīlo tu savas mājas vēt. Tu izklābi un taisnoji. No vainas tu atbrīvoji. Tu izklābi un taisnoji. No vainas tu atbrīvoji. Pateicos es tik tev. Pateicos Pateicos es tik Pateicos es tik priekšā zemojos paceļu rokas pielūdzot tevi prieku un mieru tu man dot vēlos es tevi iepazīt vairāk tavā priekšā zemojos Paceļu rokas pielūdzot tevi, prieku un mieru tu man dot.
Vēlos es tevi iepazīt, vairāk mans Dievs. Slavēšu tevi vienmēr mans Dievs, es dzīvoju tev mans Dievs. Vēlos es dzirdēt tevi vēl, sekot vien tev. Tavā priekšā zemojos, paceļu rokas pielūdzot tevi, prieku un mieru tu man dot, mieru tu man dot. Vēlos es tevi iepazīt, vairāk mans Dievs. Slavēšu tevi vienmēr mans Dievs. Es dzīvoju Tev, mans Dievs. Vēlos es dzirdēt Tevi vēl, sekot vien Tev, mans Dievs. Slavēšu Tevi vienmēr, mans Dievs. Es dzīvoju Tev, mans Dievs. Vēlos es dzirdēt Tevi vēl, sekot vien Tev. Slāvā vien Tev, slāvā vien Tev, Kungs Jēzu. Slāvā vien Tev, Kungs pestītāj. Slāvā vien Tev, mans Dievs. Slāvēšu Tevi vienmēr, mans Dievs. Es dzīvoju Tev, mans Dievs. Vēlos es dzirdēt Tevi vēl, sekot vien Tev, slāvā
tevs, kungs, Jēzu, slāvam, vien tevs, kungs, pestītāji, slāvam, vien mans Dievs, slāvēšu tevi vienmēr mans Dievs, es dzīvoju tev, mans Dievs, vēlos es dzirdēt tevi vēl, sekot vien tev. Jā, slava Dievam, ka mēs varējām būt šādā tādā sadraudzībā un visu mūsu dzīvē sāk mainīties no tā, ka mums bija grēksūdes, ka mums bija lūkšana. Tāpēc es ticu, ka mēs neesam tikai tādā ārējā, bet mēs esam tādā praktiskajā darbībā, kur notiek kaut kādas pārmaiņas. Ja? Tāpēc arī šodien noteikti notika pārmaiņas. Tas viss, ko mēs lūdzām, tu redzēsi, tālāk būs augļi. Noteikti būs augļi. Noteikti būs augļi. Jā, nu, kā saka, mēs jau tā runājām, ka apmēram līdz pussešiem, līdz pusseptiņiem, jā, dievkalpojums, nu tā arī laikam ir. Jā, vai cik ir? Nu, tur tas pulkstenis. Cik jums pulkstenis ir? Ā, tad tas ir pareizi, super. Jā, tad septiņas minūtes mums ir. Jā, Dāvids var nākst. Jā, Dāvids mums ir tā kā atbildīgs par... Tad gribu pateikt to, ka vēlreiz es jūs svētīju, novēlēju nākošais gads, tas ir, zināt, cilvēki baidās no pārmaiņām, bet lai viņš ir labas pārmaiņas, lai jūs redzat pirmkārt nevis kā jūsu radnieki mainās, bet jūs redzat, ka jūs mainaties, ka jūs varat jau paciest, ka jūs jau varat paklusēt, ka jūs jau varat mīlēt, tiešām no sirds mīlēt un no sirds lūgt un ka jums atvarās lietas, kuras nekad nebijāt. Zini, viņš saka, kad es to, kas tumsībā bija slēpts, tos dārgums, es jums sākšu rādīt. Vienkārši bija tumsībā, bija apslēpts, tu sāksi, vau, kur es agrāk biju, kur es agrāk, to nezināju, lai jums vienkārši nāk atklāsts pēc atklāsmēm, un lai jūsu dzīve ļoti spēcīgi izmainās, lai jums nevajadzētu teikt, nu, ej liecini, nu, ej kalpo, tu vienkārši, tev tā viss degs, ka tu būsi ļoti, ļoti par svētību daudziem un daudziem cilvēkiem, es tev to novēlu. Un, protams, veselību, spēku jums, enerģiju, neēst cukuru nākošu gadu, protams, un vairāk augsto ūdentiņu laistīt uz sevi arī tāds, cik forši. Nu, tādi enerģiski, ja jūs būtu tādi, kā saka krieviski, paķanutī, tādi žiperīgi, jā, tātad veseli garā un veseli miesā. Amen? Lai Dievs svētī. Un, lai Dievs dod, lai mēs nākošajā dzīvojam tā kā šogad mierīgi, saticībā, draudzībā, viens otram palīdzot, izpalīdzot, jā. Un lai jūs jau audzētu sev mācekļus, tāpēc, ka draudzei ir jāaudzē mācekļi, jā, ir jāceļ komandas, tāpēc, lai mums izveidos spēcīga komanda un mums, zinat, Latgalē daudz vēl darba. Amen. Lai Dievs palīdz mums, lai Dievs jūs svētī un vada. Un sākam no nākošās svētdienas bez 10:09. Desmitos, mums būs apmācības uz ūdens kristībām. Ja? Aprīļa beigās mums būs ūdens kristības. Tā kā lūdzu, visi, kas grib kristīties uz nākošo svētdienu, bez desmitos otrajā stāvā jaunajā zālē. Mums jau jaunā zāle, jūs neesat redzējuši. Ai, cik tur ir skaisti. Tā kā, jā, kurš grib atnākt uz apmācībām, pierreiz paskatīties remontu, bet tikai nākošo svētdienu tad nāciet, ja? Lai Dievs svētī. Tad rītā ir online jau pirmajā datumā, nu viss aiziet tā, kā viss aizgāja. Ja kādam vajag kaut ko parunāt, tur īpaši savu sirdi atvērt lūdzu, tā ir iespēja jums dot. Arī mums būs plāns, ja mēs jau esam tā kā pa lielam uz gadu plānus, uz taisīšu sarakstījuši. Tur arī būs sieviešu kalpošu, tur arī būs vīriešu kalpošu, lai jums ir skaidrs apāram, kas notiks šogad. Ja? Mums būs divas plānojas, divas konferences. Nu, ja tas kungs gribēs, mēs, protams, ja tas kungs tā gribēs, tad tā notiks. Bet ir jau kaut kāda plāna, tas arī būs draudzes grupā ielikts. Ja? Jūs varēsiet paskatīties. Arī draudzes nometni priekšā mums arī nepalaižam garām. Jā, laiks skrien ātri. Šodien tāds, laikam, daudziem svinīgs noskaņas, bet mums vēl ir jāpalūc. Jāpūlc par cilvēku,
par Irēnu lūksim. Viņa pateicās par draudzi, jā, cilvēks, nu kuriens no Valmieras brauka, jā? No Limbažiem un pasakās par draudzi uzvaru. Jā, liekas tāds attālums, bet slava Dievam, ka viņa... Jā, slava Dievam, ka cilvēks, kā saka, atradis draudzi, par ko pateikties, ja cilvēks pasakās, tad tāda viņam viņa patīk. Jā, un arī par ģimeni, par veselību. Jā, mēs vēl palūksim par šo cilvēku un tur arī... Par otro daļu šodien arī, jā? Jā, tad vēl palūksim. Jā, mans mīļais debes Tēvs, es to pateicos par šo žēlstību, ko tu mums esi devis. Es to pateicos par tavu dzīvo vārdu, kas ienāk mūsu sirdīs un viņš maina. Reizē mēs domājam, kā mēs varētu sevi izmainīt, kaut kādas lietas, kaut kādas darbus daram, bet tavs vārds ir dzīvs vārds, kas maina mūsu sirdis. Un dod, lai viņš sakņojas vēl dziļāk un dziļāk, un lai mēs paliekam tādi līdzīgāki tev, Jēzu. Mūsu daba, lai paliek tev, Jēzu, līdzīgāka, un lai tiešām mums katram nākamais gads ir tāds izdrāviena gads, lai mēs nepaliekam tādā stāvoklī, lai mums nekad neesam apmierināti, ka mums liekas visu labi, mēs tādi super garīgi, bet lai mēs vēl slāpst un meklējam tev vairāk. Es zinu, ka tu gribi dot to vairāk un vairāk. Un sveitā arī katru cilvēku, kas kalpo draudzē un arī Varbūt kādam ir ļoti grūti šobrīd, varbūt kādam ir tiešām smagi, kas staigā uz draudzi, varbūt viņš ir mājās, varbūt viņš jau nenāk kādu laiku. Jēzus Kristus vārdā, lai viņam nākamais gads ir labāks gads, vairāk izaugsmes, lai viņam ticība aug, lai viņam tiešām pagodinās tavus vārdus, tur, kur viņš atrodas. Arī apkārtēji cilvēki redz, ka tas ir tavs dēls, tas ir tavs meita, un lai tiešām viņš nes to ietekmi. Un arī lūdzam par mūsu mīļo māsu Irēnu, kura brauc tādus gabals, tas ir tāds gabals, bet viņam brauc meklē, un viņa vēl pasakās tavu Jēzu. Viņa pasakās par šo draudzi. Paldies Tev, Jēzus, ka Tu esi šajā draudzē. Par ko mēs pateikties? Par to, ka Tu esi šajā draudzē. Un tas ir pats galvenais, ka Tu esi saimnieks šajā draudzē. Tu esi kungs. Tavs svētais gars, lai vienmēr ir valdnieks šajā namā. Lai ne mēs kaut kā te kaut ko mākam, kaut ko daram, bet lai Tavs svētais gars mūs vada katru dienu nākamajā gadā. Visi kad pasākumi, kas te notiks, dievkalpojumi, lai viņi vadītu pēc Tava prāta, pēc Tava svētā gara. Un arī viņas tās visas vaidzības, viņa lūdz par saviem bērniem, mazbērniem, par veselību, Jēzu, pieskaries viņai. Viņa šobrīd nav starp mums, bet pieskaries viņai. Pieskaries jau šodien, šajā gadā, lai viņai tiešām notiek brīnums pārdebis, lai viņa jūtās mierīga, lai viņa ieiet ar patīkamu prieku nākamajā gadā. Un arī par to braukšu viņa lūdz, ka viņa grūti braukt, jā, liels gabals, bet sakārto Jēzu, lai viņa tiešām var braukāt un biežāk apmeldēt. Mēs zinām, cik labi būt tavā namā. Nav nekas labāks, kā būt tavā namā starp kristiešiem, stiprināties, citu stiprināt, aizlūgt un redzēt, ka cilvēki mainās. Tas ir labākais prieks, un es zinu, Jēzu, ka tu arī priecājies par katru cilvēku, kurš saņēmis no tevis, tu kopā ar mums priecājies. Un tiešām sveiti, lai viņi ir, varbūt biežāk dievkalpojumos. Un arī par Mārtiņu mēs lūdzam, lai Dievs sakārto. Tu esi vislabākais Dievs kārtībnieks. Mēs varam kaut ko sakārtot, bet mums vienmēr nesanāk tā, kā vajag pareizāk. Bet tu, Jēzu, esi pareizais kārtībnieks. Tev bija kārtīga dzīve, Jēzu. Un mēs gribam no tevis mācīties un lūgt to palīdzību arī Mārtiņam, Jēzus Kristus vārdā. Lai viņam nāk gudrība, kā pareizi rīkoties, kā pareizi spert soļus. Mēs viņu svētiem kā draudze, Jēzus Kristus vārdā. Amen. Nu, es domāju. Mēs nevienu nedzinām projām. Jūs varat visi palikt līdz pat nākošajam gadam. Un tie, kas dosies projām, ja, tad mēs pirms varam tomēr tā kā sasveikt viens otru, novēlēt viens otram kaut ko. Varbūt pat aizlūgt vēl nav problēmas. Tā kā esam Dievu klātbūtnē, baudam visu to un dāvinam viens otram mīlestību. Esiet svētīti. Un tagad mums kā parasti ir pēc dzīvkopojuma pāest, bet mēs ieturēsim pauzīti. Mums būs labs galds, pāēdīsim pēc tam dubultā. Tātad centīsimies uz virtuvi iet tikai strādnieku, un kam tiešām tur vajag padzerties vēl kaut ko, lai viņi tur var darboties un ātri stundas laikā visu sagatavot salikt. Mēs paspēsim pāest, amen? Pāēdīsim pēc tam, jā. Tagad sadraudzība, kāds varbūt svaigi gaisu grib palpot vai vienkārši parunāt.